Jā, esiet sveicināti visi futbola draugi, lai kur jūs arī mūs skatītos, jo šajā laikā, modernajā laikmetā jāteic, esiet sveicināti pie telefona ekrāniem, pie planšeta ekrāniem, pie datora ekrāniem, un kāds noteikti mūs skatās arī televīzijas ekrānā. Jā. Lūk, Latvijas futbola federācijas laureātu vakars 2020. Kopā ar jums nākamās gandrīz divas stundas būsim mēs, aktrise Anete Krasauska un es, aktieris Andris Bulis. Un noteikti kāds no jums jautās, ko pie bumbas pēc šie abi dara šādā vakarā? Mums arī aktieriem patīk dažreiz bumbulēties, ne? Mums ļoti patīk bumbulēties, turklāt atzīsimies, ka futbols ir viens no tiem sporta veidiem, kuru skatoties, komentējot vai vienkārši garāmējot, vērojot, dažkārt gribas teikt liels teātris, jo liels laukums, liela skatuve, brīnišķīgi aktieri, kuri perfekti dara savu uzdevumu, spēlē un dažreiz arī tēlo. Tādēļ mēs šeit arī esam. Mīļie skatītāji, arī jums ir iespēja balsot par jums tīkamajiem vai jums vēlējumiem labākajiem aizvadītās sezonas Latvijas futbolistiem. Futboliste un futbolists. Tie, kur vēro mūsu sociālajos tīklos, noteikti redz apakšā komentāru sadaļu. Rakstiet, nu tā teikt, vārdu un uzvārdu, vārdu un uzvārdu. Mēs sekosim līdzi un pēc tam, kāds no Latvijas futbola federācijas izlozēs divus laimīgos, kur iegūs brīnišķīgas balvas. Viena no tām ir dāvanu karte 50 eiro vērtībā, lai dotos uz play-off arēnu un uzspēlētu futbolu telpās. Jā, kā arī grāmatu mūsu lielās spēles, Jā. Kura ir veltīta futbolam. Jā. Andri, bet man Jā. Tev bija jautājums, kāpēc, piemēram, spēlmaņu nakti, Mums nekad nav vadījis neviens futbolists, piemēram. Starp citu, labs jautājums. Iedomājieties, Spēlmaņa nakts apbalvo labākos Latvijas skatuves māksliniekus, 18 nominācijās nemaldos, Jā. Un to dara Kaspars Gorkšs, kuram var metis 90 un vairāk, un tam ir Māris Verpakauskas. Ir uzdevums. ideāls duets. Puiši, ir vieta darbam. Savukārt, jā, 28 nominācijas šovakar uzzinās savus uzvarētājus un ieguvējus, un esiet pacietīgi, centīsimies radoši tām pieiet un sumināt uzvarētājus. Starp citu, Anete, mēs esam diezgan vēsturiskā laikā. Ja skatās no tās puses, par ko runā visa pasaule, aizvadītais gads ne tikai Latvijas futbolā, bet arī Latvijas sportā un pasaules sportā un visā pasaules mērogā bija sarežģīts, jo Covid. Un tomēr mēs esam tikuši līdz sezonas beigām, lai suminātu labākos. Ja mūs neaicinās citus gadus, tad teiksim, mēs vadījām tajā gadā, kad bija sarežģīts gads. Jā, vissarežģītākajā gadā. Jā, bet kāds tad ir bijis gads un varbūt kāda vīzija ir nākotnē, to noteikti mums pastāstīs Latvijas futbola federācijas prezidents Vadims Ļašenko. Sveiks, Vadim! Labvakar! Jā, labvakar! Nu, pirmkārt, es gribētu pateikt, Paldies visiem par aizvadīto gadu. Jā, gads bija sarežģīts, jā, gads varbūt bija tāds neparastais, jā, bet tomēr mums ir lietas, par ko mēs varam visi liepoties. Un es domāju, tāpēc šodien ir tas vakars, kad mums vajag atbalvot vislabākos trenerus, futbolistus un futbola organizatorus. Jā. Vēlreiz gribētu pateikt paldies visai futbola sabiedrībai, arī valsts sektoram. Trenerem, ja, un tomēr futbola federācijas darbniekiem un manai jaunai komandai Valdei. Šodien būs labs vakars, es domāju, ir daudz nominācijas, būs pārsteigumi, ja, cerams, un viss izdosies. Tāpēc vēlreiz paldies un vēlu labu vakaru. Paldies, Ļašenko kungam. Paldies. Nu, federācija ir Tad vīru lietas, tas ir liels galds, kur ir prezidents, un ļoti svarīgs ir arī ģenerāls sekretārs, tāpat kā mūsu Latvijas valdībā. Tādēļ mēs ar lielāko prieku šeit uz skatuves aicinām un sagaidām Latvijas futbola federācijas ģenerāla sekretāru. Un tas ir Edgars Pukinsks. Labvakar! Labvakar! Labvakar, cienījumie! Futbola mīļotāji, futbola cilvēki, līdzjutēji, entuziasti. Ir 21. Gads, kas nozīmē, ka šīs gads būs fantastisks, jo mēs mīlam salīdzināt lietas, un ja mēs visi sakam, ka pagājušais gads bija ļoti izaicinošs, tad noteikti šis būs ļoti pozitīvs, patīkamiem un pozitīviem mirkļiem piepildīts. Un sāksim ar novēlējumu, to es arī jums novēlu.
20. Gads ir bijis ne tikai izaicinošs, bet patiesībā ļoti interesants, jo atklājis mūsos jaunus talantus, apliecinājis to, ka arī izaicinājumos mēs spējam sasniegt lielus mērķus. Un kas par to liecina? Par to liecina tas, ka šobrīd ir šis pasākums, kurā mēs sumināsim labākos. Tas nozīmē, ka izcili mērķi ir sasniegti un ir ko suminēt. Pagājušajā gadā mēs mācījāmies noteikti daudz ko. Šogad viena lieta, ko mēs mācīsimies, ir būt izciliem attālinātajā režīmā. Būt izciliem kā komandas biedriem attālinātā režīmā, būt izciliem kā līderiem attālinātā režīmā. Un nav runa tikai par spēlētājiem laukumos, bet runa ir arī par treneriem, par tiesnešiem, kuriem ir jāpilnveidojās un jāattīstās šajā laikā. Runa ir par jums futbola organizāciju vadītājiem, par to, kā jūs vadat savas komandas, kā jūs vadat sevi, kā jūs attīstaties kā līderi. Un tie ir šī gada izaicinājumi, kā mums būt izciliem šajos apstākļos. Bet man prieks par to, ka nemainās fakts, ka labākie futbolā tiek noteikti tostarp arī laukumos. Un pagājušajā gadā, nestoties uz visiem izaicinājumiem, mums izdevās noskaidrot, kur ir labākie visās nominācijās un visos līmeņos. Vakardien ar kādu sev labi pazīstamu cilvēku, varētu teikt draugu, sanāca apmainīties ar saraksti. Un viņš uzrakstīja tādu interesantu lietu. Viņš uzrakstīja, ka tas esot retorisks jautājums, tas nesot nekas no ikdienas, teiksim, dzīves, bet pārdomas par to, ko viens cilvēks spēj izdarīt, tad, kad viņš ir iegājis dziļi mežā, kur ir droši vien daudz malkas, kas ir tas, ko viens cilvēks spēj pacelt, ko viņš viens pats spēj sasniegt un kādus mērķus realizēt. Un es arī par to aizdomājos. Un manuprāt, jautājums pirmkārt ir ļoti spēcīgs, jo šis te ikdienas ritms, kāds ir šodien, liek par to aizdomāties, ko mēs katrs individuāli spējam sasniegt un izdarīt tad, kad mēs esam vairāk vai mazāk izolēti viens no otra, kad mūsu atbildība daudz vairāk gulstās uz mūsu pleciem. Un tas man asociējās ar līderību, jo līderība nozīmē savā ziņā būt vientuļam, nest savu sainīti, ticēt savai idejai, redzēt savu vīziju un mērtiecīgi uz viņu doties. Un ticībā un cerībā, ka tu esi sevis pavilks līdzi cilvēkus, kuriem šīs idejas un tavs piemērs rezonēs. Un futbols, manuprāt, ir klasiskais stāsts, kurā ir stāsts par līderiem, par to, cik katrs mēs spējam nest, cik katrs mēs spējam augstus mērķus sasniegt. Un arī komandas sportā, lai arī mēs esam komanda, katrs no mums ir līderis un katrs ar savu šo mērtiecību iedvesmo un nes līdz komandu un sasniedz kopējos mērķus. Tāpēc sāku es ar novēlējumu un pabeigšu savu runu ar novēlējumu. Novēlu gan tiem, kuri šodien saņems nominācijas par labākajiem sasniegumiem 20. Gadā, gan tiem, kuri šogad cīnīsies par labākā statusa dažādās nominācijās, gan arī tiem, kuri to visu vēros, bet gribēs būt labākie savās jomās. Es novēlu būt līderiem, nebaidīties no tā, ka varbūt jūs sajutīsieties vientuļi kādos brīžos un ar savu iedvesmu, ar savu enerģiju nest līdzi citus, vest līdzi citus un sasniegt lielus un izcilus mērķus 21. Gadā, lai tikpat svinīgos apstākļos mēs varētu sveikt jau 21. Gada laureātus. Un, kā saka, pašās beigās, patiešām pašās beigās, Andris ar Anete aizrunājās par to, kāpēc aktieri ir šeit uz mūsu futbola skatuves. Un jūs sākāt stāstīt par to, cik futbolisti ir labi aktieri un kā viņam forši izdodās. Es pat neapšaubīšu, mums ir ļoti labi aktieri un jums ir liela konkurence, uzmanaties. Bet es domāju, tas būtiskākais ir, ka futbols var lepoties ar to, ka futbols ir lielākais un apmeklētākais sporta veids Latvijā. Futbols ir mīlētākais sporta veids Latvijā, un es tam ticu. Un futbols ir tas, kurs nešķiro. Vienalga, kas tu esi, ja tev futbols ir sirdī, tava vieta ir futbolā. Tāpēc man ir liels prieks, ka jums futbols ir sirdī, tāpēc arī jūs šeit esat. Lai lielisks vakars, paldies jums par to. Ievadījāt jūs ļoti labi, lai arī izdodās līdz galam novest. Paldies. Un suminām labākos. Paldies.
Paldies Edgaram un Edgars pieminēja par konkurenci. Viņš ir pirmais, kurš ir lielākais konkurents. Kāds monologs? Vai ne? No es tieši par to arī domāju. Es brīnišķīgi atstāju, runa. Es atstāju jūsu monologu. Labāk beidz, kamēr tu neesi nonācis krustugunīs. Tiešām, ja kāds no skatītājiem jau paspējas padomāt, kādēļ mēs esam bez maskām, tad jā, te mēs arī esam līdzīgā sportistīvi. Ja mēs kopā mēģinām, kā mēs to daram ar Aneti tagad, mūs divreiz nedēļā veids testus, un mēs drīkstam strādāt bez maskām. Tieši tā, kā tas ir. Anete? Jā. Tevi karalienes krēsls dodies, lai tomēr būtu tā distance. Paldies, es došos savu darba vietu. Jā. Mums būs vairākas sadaļas šim vakaram, kāds tos var saukt par blokiem, mēs sauksim par sadaļām, lai vieglāk būtu noteikt labākos. Un kā pirmais svarīgais bloks mums būs jaunatnes futbols. Pirmais treniņš, pirmais treneris, pirmā trenere, pirmā komanda. Tu esi kā balta lapa, sākas tava futbola dzīves līnija. Katra detaļa ir svarīga, jo futbolā sīkumu nav. Nav ne precīzas formulas, ne algoritma, kas garantēs, ka galā viss sanāks. Re, izdevās perfekti. Noteikti sanāks arī nākamie, aiznākamie un pārējie. Bet pagaidi, varbūt te kaut kas tomēr var sanākt. Arī tiem, kuru dzīves ceļš nevedīs profesionālajā futbolā, treneru, treniņu, spēļu un komandas biedru ievilktās dzīves līnijas būs kopā ar viņiem uz mūžu. Futbols veido personības, raksturus un uzvarētājus ikvienā jomā. Nepadodies un nebaidies kļūdīties. Tev viss izdosies jebkurā gadījumā. Jaunatnes laureāti. Un tiešām futbols veido raksturus, un jau nemainīgi šo pasākumu mēs sāksim ar futbola fundamentu. Tie ir cilvēki, kuri atklāja jaunus talentus, tie ir cilvēki, kuri stāv blakus, kad jaunais talentīgais futbolists veica savus pirmos soļus. Parāda ceļu futbola pasaulē, un daudz no tiem ir blakus arī tad, kad jaunais talentīgais futbolists atver lielās durvis uz pašo futbola pasauli. Un tie ir treneri. Un kā pirmā nominācija mums šokar būs Jura Docenko balva labākais jaunatnes futbola treneris pedagogs. Lūdzu video. Jura Docenko balva labākais jaunatnes futbola treneris pedagogs. Nominanti Artjoms Grucins. Futbola klubs Tukums 2000, Tukuma sporta skola. Viktors Vicehovskis, Rīgas futbola skola. Igors Kičīgins, Ventspils futbola akadēmija. Jāatzīmē labi, ka vismaz Viktors Vicehovskis mums ir no Rīgas, citādi kurzemnieki te pārsvarā mums dominē. Bet kurš ir aizvadītās sezonas labākais jaunatnes futbola treneris un pedagogs? Nu, lūk, Viktors Vicehovskis, Rīgas futbola skola. Apsveicam Viktoru. Noskaidrosim, cik Viktoram šī balva bija gaidīta vai negaidīta. Ko viņš par to domā, jo mums bija iespēja viņu satikt viņa treniņa istabā un iespējams arī patraucēt kāda treniņa procesa plānošanā. Sveiks, Viktor! Labdien! Negadīti bija uzzināt, ka esmu nosaucis par labāko jaunatnes treniņu. Paldies tiem cilvēkiem, kuri izdirzēja mani šai nominācijai. Gari, gribu pateikt Rīgas futbola skolai vadībai, kolēģiem un bērniem, kurus visus šogadus treniņu. Tā ir arī visu balva. Īsi kodolīgi un skaidri negribējām atraut no plānošanas, tiek plānos treniņa process. Apsveicam vēlreiz Viktoru. Nākamā nominācija mums ir gada labākais jaunais treneris. Un, Anete, mani tev jautājums. Jā. Vai tu atceries, ar kādu sporta veidu tu nodarbojies bērnībā?
Oh, tu zini, manā ģimenē ļoti pārstāvēts ir basketbols, un tad es kādu brītiņu arī mazliet neprofesionāli nodarbojos ar basketbolu, bet tas jau, man liekas, diezgan līdzīgi kā ar futbolu. Ne, bumba ir, grosas ir, jātrāpa, tīkliņš ir un punktus skaita, vai ne? Punktus skaita, jā. Un kā tu nokļuvi teātrī, ja maz drusciņi trenējies basketbolā? Nu, tas basketbols tur vairāk no tēva puses, un tad teātris vairāk no mammas puses, un tad aizgāja, protams, māmiņas pēdās. Lūk, zinu, ko tev mamma dar, mamma trenē dejot. Tam ir liels spēks. Nominācijā gadlabākais jaunais treneris, tavuprāt, kādam ir jābūt jaunam trenerim, lai motivētu jaunus talentīgus spēlētājus? Man liekas, ka trenerim ir jābūt ļoti stingram, spēcīgam, uzstājīgam. Viņš droši vien kliedz ļoti daudz uz savu komandu, nu, manuprāt, tādam. Tu tagad aprakstīji režisorus, kuri kliedz uz mums, ja mēs kaut ko nedarām. Nu jā, mēs jau nekustamies, ja uz mums nekliedz. Slinkākā profesija aktieri. Vai ne? Jā, mums ir patiesi liels prieks, ka Latvijā aug jauni, talantīgi futbola treneri, kuri izmanto tiešām modernas metodes, lai motivētu jaunos censoņus un palīdzētu viņiem sasniegt savus mērķus. Lūk, kas ir izvirzīta nominācijai labākais jaunais treneris. Gada labākais jaunais treneris. Nominanti. Vladimirs Cīmanis, futbola skola Meta. Gins Cimers, Juradocenko futbola skola Alberts. Mārcis Červoņikovs, Talsu Novada sporta skola. Jevgenijs Maksimčuks, bērnu futbola centrs Daugavpils. Nauris Smaļķis. Futbola klubs Jelgava, futbola klubs Iecava. Patiesi liels prieks, ka mums bija izvirzīti veseli pieci, paldies, pieci nominanti šajā kategorijā. Un aizvadītās sezonas labākais jaunais treneris mums ir Gins Cimers. Albert! Apsveicam Gintu un jāteic, Gint, tev noteikti ir cienījama konkurence un prieks, ka tu esi iegūs balvu. Gints uzaicināja mūs pie sevis mājās un lūdzu, ko viņš teica? Liels prieks saņem šādu apbalvojumu, jūtos gandrīts, novērtēts. Paldies tas, kas man izvirzīja šai balvai, kas balsoja pa manim. Paldies jums. Klubs. Paldies klubam, kurš nekad nav līdz čēršus man kā trenerim, kā personībai, vienmēr ļāvis izpausties, jūtos ļoti brīvi tajā visā un iespējams, ka tas ir tas rezultāts. Paldies čaļiem, kuri man uzticis, kur nāk regulāri uz treniņiem, bez jums noteikti šī balva nebūtu iespējams un nebūtu iespējams sevi apliecināt kā jaunam trenerim. Novēlu visiem pēc iespējas ātrāk atgriezties uz futbola laukumu, jo tas ir tas, ko mēs mīlam, un tas ir tas, kur dalās tā enerģija. Tā kā tiekamies, esam vienoti un virzamies uz priekšu, lai tikai attīstītu latviešu futbolu pēc iespējas augstākā līmenī. Lai jums visiem jauki, tiekamies! Paldies Gintam. Lūk, vai Gints bija stingrs tāds, kurš kliet? Nē, viņš izties tāds jauks un patīkams. Tāpēc viņš ir labākais aizvadītajā sezonā. Nu re. Ane, te man tev jautājums ir, vai tu esi vadījusi kādu milzīgu lielu pasākumu, kas ir organizēts grandiozi? Jā, tu zini vienu, es esmu vadījusi bērnu un jauniešu dziesmu un deju svētku noslēgumu koncertu Mežaparkā. Tev bija raiders arī, kam obligāti jābūt? Jā, man bija raiders, bet tu vēlies zināt, kas bija manā raiderī? Mercedes. O, nē, es esmu diezgan pieticīga. Gāzēts ūdens un balta kafija. O, ja kāds organizē pasākumu, vajag vadītāju lūku. Gāze, ūdens un balta kafija. Izdevīgi. Jā, kādēļ šāds jautājums Anetei tādēļ, ka nākamā nominācija mums ir Genādija Šitika balva labākais jaunatnes futbola organizators un organizēt pasākumu no maza cilvēka skaita līdz milzīgam ir liela atbildība. Tādēļ noskaidrosim, kur ir izvirzīti šai nominācijai. Genādija Šitika balva – labākais jaunatnes futbola organizators. Nominanti – Raimonds Laizāns, Riga FC. Aivars Sveilis, Liepājas futbola skola. Māris Landmanis, futbola skola Līvon, Saldus sporta skola. Un labākais organizators aizvadītajā gadā, jāteic, ka atkal šeit Kurzemniekiem uzslavas. Jo tikai viņi ir izvirzīti, ir
Māris Landmanis, futbola skola Līvon, Saldus sporta skola. Labvakar, Māri, un mēs gaidām tavu uzmundrinošo runu. Labvakar. Ir liels pagodinājums saņemt šo Genādiju Šitika balvu. Ir patīkami, ka tevi kāds ievēro un šādi novērtē, bet visu pagājušajā gadā iespētēs nebūtu izdarāms vienu cilvēku rokām. Tādēļ es lielu paldies vēlētos teikt savai ģimenei, saviem Saldus un Rīgas kolēģiem, kā arī lielu un lielais paldies visai kuplējai Līvoņu ģimenei, jo tikai ģimene uzticoties viens otram un darot katram savu lietu, kas padodās vislabāk, mēs varam sasniegt, ko nebijuši. Mans novēlējums arī pārējiem būtu sapņot, darīt, uzticēties un būt saticīgiem vienam pret otru, jo tikai kopīgi, ejot maziem solīšiem uz priekšu, mēs varam nonākt tur, kur Latvijas futbols iepriekš nav bijis nekad. Tādēļ vēlreiz paldies par šo atzinību iepriekšējā gadā un uz drīz tikšanos futbola laukumos. Paldies! Liels paldies! Nu ko, apsveicam ar šo ļoti atbildīgo balvu. Turpinām mēs ar radošāko bērnu un jauniešu futbola klubu. Ani, tu atceries savus izjūtes ienākot pirmo reizi nu, tādā lielā klubā kā Dailes teātris? Jā, tu zini, atceros gan, tas noteikti ir liels uztraukums, tā noteikti ir liels spriedze, tā ir vēlme sev parādīt vislabākajā gaismā no vislabākās puses. Un blakus nāk konkurenti, sveicina. O jā, protams. Jā. Nu ko, arī mazam jaunam spēlētājam ienākot klubā ir satraukums par to, kā tas viss būs, un šeit ir liela atbildība jāuzņemās klubam. Un šeit noskaidrosim, kādi labākie klubi ir izvirzīti šai nominācijai. Radošākais bērnu un jauniešu futbola klubs. Nominanti: Ventspils futbola akadēmija, Mārupes sporta centrs, Reizeknes novada bērnu un jaunatnes sporta skola. Un aizvadītās sezonas labākais radošais bērnu un jauniešu futbola klubs ir? No. O, kāds pārsteigums patīkams, jo, manuprāt, līdz šim tur tikai spēlē tenisu, un tas ir Mārupes sporta centrs. Apsveicam! Mēs sazināsimies ar Mārupes sporta centra vienu no futbola treneriem Agriko Koreviču, kurš šolien nodot sveicienu visai plašajai futbola saimei. Sveiciens visai Latvijas futbola saimei. Paldies par balvu Latvijas jaunetes radošākais futbola klubs. Pēdējo 3 gadu laikā Mārupē uzbūvēti 3 moderni futbola laukumi, pateicoties kuriem mēs varam realizēt dažādus futbola projektus un organizēt bērnu un jauniešu futbola turnīrus. Protams, paldies par atbalstu Mārupes novada domē. Paldies mūsu treneru korpusam par neatlaidīgu darbu. Visi vienmēr esat laipni aicināti uz mūsu turnīriem Inspiration Cup, Ziemaskaus un arī Ādas Bumbas balvas izcīņa Rīgas zonas sacensības. Pēdējā laikā izveidosies ļoti laba sadarbība ar Rīgas futbola federāciju. Mūsu Mārupē uz priekšu virza mīlestība pret futbolu un mūsu sauklis ir futbols iedvesmo. Lūk, tāds uzsaukums visai Latvijas futbola saimē. Anete, es ceru, ka kādreiz kāds no balvu ieguvējiem arī pasmaidīs. Es arī ceru. Gan visi jau. Nopietni. Jā, ļoti nopietni. Varbūt nākamais valsts ieguvējs to izdarīs, jo nākamā ir ļoti atbildīga nominācija. Tas ir labākais jaunatnes futbolists. Atbildīga balva, jo uz to liek lielas cerības un uz viņa sasniegumiem skatīsies ilgus gadus. Ne tikai Latvija, bet arī citi klubi visā pasaules līmenī. Un šeit man jautājums. Jā. Ja mēs salīdzinām šo nomināciju pasniegšanu ar balvu, kad pasniedz labākās balvas teātra dzīvē, cik ilgi ir jaunais mākslinieks, kurā brīdī viņš kļūst par nu jau ne veco, bet nu, vismaz pieredzējušo? Nu, tu zini, es arī esmu domājis par šo tieši jautājumu. Nu, droši vien, ka gadi jaunais skatos mākslinieks, tu esi tik ilgi, kamēr tu beidzot
iegūst šo balvu, un tad jau tu vari iet tālāk uz gada aktieri vai aktrisi pie vecajiem. Un uzreiz mūža ieguldījums. Jā, protams. Vismaz sporta pasaulē mēs zinām, ka priekšā liek burtiņu U14, U16, 17, 18, kamēr tevi izvirza lielajai futbola balvai. Bet šeit, kā jau minēju, ļoti atbildīga nominācija – Ilmāra Liepiņa balva – jaunatnes labākais futbolists. Ilmāra Liepiņa balva – jaunatnes labākais futbolists. Nominanti – Roberts Uldriķis, FC Sion, Raimonds Krollis, futbola klubs Meta. Bet šo uzrātāju es lūkšu paziņot Anita tev, jo tas ļoti nozīmīgi. Nozīmīgi, jo man šķiet žūrijai nebija viegli izvēlēties, jo Roberts labi sev parādīja uz lielās futbola skatuves, savukārt Raimonds Krollis debitē Latvijas izlasē un arī labi apliecināja sevi Meta sastāvā. Un tā jaunatnes labākais futbolists 2020 ir Raimonds Krollis. Apsveicam. Apsveicam Raimondu. Skaisti, vai ne? Domājies, Anete, pēc pāris gadiem Raimonds spēlēs kādā no lielajiem klubiem un tu varēsi teikt, jā, es viņam balvu pasniedzu. Jā, es nolasīju viņu vārdu uzvārdu, kad viņš dabūja balvu. Jā, jo Raimonds šobrīd ir Turcijā un viņš noteikti neatpūšās, viņš ir treniņu nometnē un tādēļ. Viņš noteikti smaidīs. Viņš, mēs ceram, ka Raimonds smaidīs. Mēs arī smaidīt, ja mēs būtu Turcijā. ja mēs būtu Turcijā. Sveiks, Raimonds! Sveiki visiem! Ir liels prieks saņemt Ilmāra Liepiņa balvu par labāko jaunatnes futbolistu. Prieks, ka manis un galvenokārt visu apkārtējo cilvēku darbs ir beidzot atmaksājies un tas nes kaut kādu rezultātu. Īpaši vēlētos pateikties visiem Metas treneriem, kā arī manam fiziskās sagatavotības trenerim Kasparam Reikmanim par ieguldīto darbu. Iepriekšējā sezona man personīgi bija ļoti veiksmīga, kas arī, protams, ir pateicoties maniem komandas biedriem. Īpaši vēlētos izcelt Rihardu Ozoliņu un Gocā Masangāni, kuri visbiežāk mani apdāvināja ar piespēlēm. Paldies! Man šķiet, ka Raimonds pasmaidīja. Bija smaids, bija nedaudz, bija vismaz iekšējais smaids noteikti. Jo futbolists smaida tikai pēc gūtajiem vārtiem. Protams. Jā, to mēs arī novēlam Raimondam, lai laba jaunā sezona. Turpinājumā, ja mums ir zināms labākais jaunatnes futbolists, laiks uzzināt, kurai labākā Latvijas jaunatnes futboliste. Lūdzu, video. Latvijas jaunatnes labākā futboliste. Nominanti. Lana Osīņina, Rīgas futbola skola. Sofija Garanča, Rēzeknes bērnu un jaunatnes sporta skola. Marina Teļukeviča, Rīgas futbola skola. Un tā, atļaušos es paziņot, kura tad ir aizvadītā sezonas Latvijas jaunatnes labākā futboliste. Un tā ir, aptveram visu Latviju. Sofija Garanča, Rēzeknes bērnu jaunatnes sporta skola, Latvijas meitiņu U17 futbola izlase. Vēlreiz no sirds mēs sveicam Sofiju tevi. Milzīgs prieks par tevi, kad pirms 7 gadiem tu nonāci saskarsmē ar Latvijas futbola federāciju. Tev bija tikai 10 gadi, šobrīd tev jau ir 17. Tas bija tik nesen, bet šodien tu saņem šo nozīmīgo balvu. Sveicam tevi un radoši sveicinājumi piegājusi Sofija. Viņa atrodās, es ticamāk, visnozīmīgākajā vietā viņai Rēzeknē. Sveika, Sofija! Pirmkārt gribu pateikties saviem vecākiem, kuri aizveda mani uz tādu lielisku sporta veidu kā futbols. Gribu pateikties arī visiem līdzjūtējiem, kuri atbalstīja mūsu katra spēlē. Esmu pateicīga Latvijas jaunatnes izlases treneriem par iegūto pieredzi, kā arī Latvijas futbola federācija par sievišu futbola atbalstu mūsu valstī. Protams, es vēlos pateikt paldies saviem treneriem Sergejam un Olgai Prakopkiniem un manai komandai. Viņus pienesums manā dzīve ir milzīgs. Tieši viņi palīdzēja sasniegt tādus panākumus, kurus es esmu sasniegusi. Un noslēgumā vēlos pateikties tiem, kas balso par mani. Paldies! Paldies! Paldies arī tev, Sofija, lai tev veiksmīga karjera. Tikko redzējām, ka Rēzeknē futbola spēlē visu caur gadu. Tur nav sniedzis sniegs, vismaz uz futbola laukumu.
Noteikti to notīra, vai tad ne? Jā, tur noteikti Rēzeknieši spēlē un notīra. Ar to mēs sakām lielu paldies visiem nominantiem un apsveicam vēlreiz balvu ieguvējus sadaļā jaunatnes futbols un mēs liekam jaunu bildi iekšā. Halo! Čau, jā, es tūlīt pabeigšu rakstu un tad es pieslēgšos laivam. Jā, labi, ja tā. Esiet sveicināti, futbola draugi! Esam Facebook laivā. Paldies par komplimentiem par manu otru projektu, par podcastu. Uzreiz pēc mūsu Facebook laiva es ierakstīšu arī jaunu podcastu epizodu. Sveicināti podcastā futbola faniem. Šodien podcastā runāsim par gaidāmajām spēlēm, kurās man būs tas gods arī fotografēt. Halo! Čau, es gribēju paprasīt par to akreditāciju. Tur viss ir kārtībā? Jā. Ok, nu labi. Labi. Atā. Mediju laureāti. Jā, un soli pa solim esam nonākuši līdz mediju laureātiem un tikko redzējām salīdzinājumu ar Šveices nazīti, jo tur nav tikai nazītes, tur ir daudz kas cits, un šodienas žurnālists ir universāls spēks. Tavuprāt, kas ir labs žurnālists, piemēram, sporto? Kādam viņam jābūt? Sporta žurnālists. Nu, droši vien, ka viņam ir jāatspoguļo precīzi, kas ir noticis spēlē, visticamāk. Pareizi. Bet, ja 0-0? Nu, viņš aprakstā visu sīki, kas ir noticis spēles laikā, kādas ir bijušas piespēles un visu apraksta. Pareizi? Es domāju, ļoti pareizi, jo, kā mēdz teikt, ir cilvēki žurnālisti, ir žurnālisti sportā un ir vēl žurnālisti futbolā. Tie ir īpaši tie cilvēki, kuri daudz plašāk skatās uz lietām, kur dažkārt varbūt mēs paējam garām. Un mūsu pirmā nominācija šajā sadaļā ir Gada žurnālists futbolā. Lūdzu video. Gada žurnālists futbolā. Nominanti – Jurijs Žigājevs par futbolu. Edmunds Novickis, Sporta centrs. Uldis Strautmanis, Delfi. Taču pirms mēs noskaidrojam, kurš ir gada žurnālists futbolā, Anete, ātrais darbiņš. Paskaties, jā. Kas Google teikts par, piemēram, Latvijas futbols? Es vienkārši ierakstu Latvijas futbols. Ierakstu Latvijas futbolu? Latvijas... Cik labi žurnālisti strādā? Futbols. Pirmais, kas parādās, Latvijas futbola federācija. Tad viss kārtībā. Ļoti labi strādā, kamēr Latvijas federācija pirmā par Latvijas futbolu. Mums viss ir kārtībā. Bet aizvadītās sezonas labākais futbola žurnālists ir... Es dažkārt domāju, ko viņa sieva domā. 8. reizi viņš nesīs mājā balvu, plaukts droši vien lūst. Un tas ir Edmunds Novickis, sportacentrs.com. Anete, tiešām ir vērts paslavēt Edmundu, jo nu, žurnālists futbolā viņš nav kā pamatnodarbinātais. Viņš tādā citā sfērā, bet... Futbols viņam ir dvēselē, un līdz ar to par to liels prieks, ka viņš tam velta tik daudz laika, un vienmēr ir interesanti klausīties podkastos un preses konferencēs tieši Edmunda viedokli. Arī nav viegli katru gadu gatavot runu, kuru pateikt mums nu, jau 8. Gadu pēc kārtas, un tomēr viņš spēja atrast kaut ko jautru un uzmundrinošu. Tādēļ vārds tev, Edmunds. Sveiki! Esiet sveicināti! Liels paldies, ka kārtējo reizi esat novērtējuši manu devumu Latvijas futbola žurnālistikā. Tāpat esmu priecīgs, ka futbola federācija ir noteikusi labākos pat šajā 2020. Gadā, kurš bija futbolam saīsināts. Uzskatu, ka ir jāizceļ labākie futbolisti, labākie jaunie futbolisti, labākie treneri, labākās organizācijas un tā tālāk. Un vēl es vēlētos iedot tādu zināmu optimisma devu šajā pandēmijas laikā.
Iedomājieties, ja šī Covid ķibele būtu ar mums gadījusies pirms gadiem 10, kad nebija tik daudz interneta iespēju, televīzijas translāciju un tā tālāk. Nebija arī Zooma, attālināto iespēju un šo te mūsdienu tehnoloģiju. Ja tas būtu noticis pirms 10 gadiem, Latvijas futbola līdzitais raudātu spilvenā un neko neizjustu no Latvijas futbola. Mūsdienās tas nav tik traki, mēs varam attālināt sekot Latvijas futbolam, tā ka, draugi, ir labi, novērtējam to, kas mums ir, un vēlreiz paldies. Tiekamies futbola laukumos! Nu, redz, cik pozitīvi. Nu, pozitīvi. Ir paldies labi. Par optimismu, Edmunds, tiešām. Un Edmunds, tā teikt, jau izveidoja pāreju uz mūsu nākamo nomināciju, jo arī Futbola federācija seko līdzi laikam. Un varbūt pirms tiešām 10 gadiem šāda nominācija nekad nebūtu bijusi pat iedomājama, bet šokar mums tā ir balva par futbola popularizēšanu digitālajā vidē. Video. Balva par futbola popularizēšanu digitālajā vidē. Nominanti. YouTube kanāls par futbolu. Jurijs Žigājevs, Kristians Skareļins, Aivars Baranovs. Raidījums futbolbumbas. Nu, lūk, aizraujoša nominācija un, Elde, kurš tad, tā teikt, kanāls, ja projekts būs ieguvis šo balvu? Kaut kas neticams. Es nekad nebūtu iedomājies, ka tas ir iespējams, bet, acīm redzot, šajā laikā viss ir iespējams. Un balvu par futbola celšanu saulītē digitālajā vidē saņem YouTube projekts par futbolu. Jurijs Žigājevs, Kristians Skareļins un Aivars Baranovs. Piedod. Jā, ne te, tu. Piedod, Andrēs, nepārklausījos, kāpēc tur ir Kristians? Kristians Kareļins, jā, viņš ir mūsu amata brālis. Es nezinu, es pārsvarā kopā ar viņu. Vai tad viņš ir sēž garāžā? Viņam ir tikai garāža, viņam ir sieva Olga, viņš cilā kausus. Jā, vai ne? Nekad neesmu redzējis, viņi spēlēja futbolu. Jo viņš, nekad. Viņš tā vārtos, bet tiešām liels prieks arī no mūsu puses, ka arī mūsu amatbrāļi aktīvi sako līdz futbolam, un es varu droši teikt, ka teātrī Daile, mēs esam skaitījuši, ka 7 stabili spēlētāji mums būtu. Kristiāns vārtos, viņš ir brīvais mākslinieks. Bet mēs nedaudz atklājām no noslēpumus no jaunās sezonas, to mēs nedrīkstējām teikt. To nevarēja teikt. Kristiāns ir ļoti godīgs cilvēks. Un tiešām, puiši, paldies par šo kanālu. Un kā Edmunds teica, tad, ja nebūtu jūs, iespējams, mēs daudz ko interesantu neuzinātu. Jo arī Futbola federācija vēlas teikt lielu milzīgu paldies, jo viena gada laikā ir aptverts tik plašs futbola cilvēku loks, kas tieši šobrīd ir tik grūti aptverams, jo mēs nedrīkstam klātē netikties. Nerunājot pat par personībām, ir ieguldīts liels darbs un ar dažādu interesantu materiālu rādīšana publikai aizvien tiek popularizēts futbols. Ir prieks skatīties, ir prieks klausīties. Un arī tiem, kuriem varbūt agrāk futbols nemaz nešķita tik interesants, jo tagad dēļ Kareļina, tu noteikti vairāk seko līdz futbolam. Noteikti, obligāti, bet mēs arī dosim vārdu viņiem pašiem, vai viņi ne? Viņi radoši piegājuši arī paldies teikšanai. Hei, lieliskais trīniek! Paldies! Paldies skatītājiem! Paldies draudzinēm, kas to pacīš. Paldies Latvijas futbola federācijai. Paldies atbalstītājiem. Paldies internetam. Uz Daugavu. Viņš mūs par žurlās nosauc. Nu, bet protams. Tā, bam, bam, bam. Pat Daini pastāst. Kāds viņš ir? Motori ļoti vienkārši futbola first. Futbols ir pirmajā vietā. A tas, kas tur apkārt, kaut kādi tur... Līgumi, licencēšanas, LFF vēlēšanas, kongresi, naudas tur, es tev iedošu, tu pateiksi, es tev neiedošu, lai tu neteiktu vēl kaut ko. To es metu malā. Vispār paldies visiem, jo manuprāt, mums visiem, kas raksta vai runā par Latvijas futbolu, jāatrodas kopā. O, jā. Un pagaidām mēs to darām. Un tas ir respekti visiem. Jā, tiešām turamies kopā, ja runājam par Latvijas futbolu. Bet tas šajā sadaļā bija arī viss. Mēs ķeramies klāti jaunajai, un tā būs sacensību laureāti.
Nu? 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 Yes! Woohoo! Vārti! Sacensību laureāti. Jā, var nebūt līdzi ēdamais, bet galvenais, lai futbols. Tev arī futbols ir pirmās nepieciešamības prece? Obligāti. Gan teorētiski, gan praktiski. Sapratu. Šajā blokā mēs sāksim ar ļoti atbildīgu nomināciju, un tas ir labākais virslīgas tiesnesis. Viņam mēs atkal skatāmies teātra dzīvē, ar ko tu salīdzinātu tiesnesi mūsu vidē. Labi, tu man dos kaut kāds atbilžu variants arī iespējamos. Nu, kritiķis, iekšā laidējs, ārā metējs, biļu paradīze, vispārējais. Nē, nu droši vien, ka tiesnesis tad varētu būt kritiķis, jā, jo... Tiesnesim ir jābūt objektīvam, tāpat kā kritiķim ir jābūt objektīvam. Jā, es nesen lasīju šādu teicienu par tiesnešiem. Problēmas ar tiesnešiem galvenokārt rodas dēļ tā, ka tie pārzina spēles noteikumus vislabāk par mums visiem. Mm-hmm. Līdzīgi arī teātri. Dažkārt mēs nenospēlējam to, ko kritiķi uzraksta. Jā, arī. Vai arī, piemēram, viņi uzraksta kaut ko, ko mēs tikai pēc tam pamanam, tad, kad viņi ir uzrakstījuši, ko Jā. Mēs esam nospēlējuši. Jā, tiesneši ir tie, kur pamana nedaudz ātrāk. Jā. Vai ir tieši ar sekundes nobīt, ka tas ir noticis? Lūdzu, labākie virslīgas tiesneši un nominanti ir šādi. Labākais virslīgas tiesnesis. Nominanti: Andris Treimanis, Aleksandrs Anufrievs, Aleksandrs Golubevs. Un labāko virslīgas tiesnesi paziņot ļaušu Anete tev, jo man šķiet, nu, labākos tiesnešus vienmēr vai paziņot sievietē. Un tā labākais virslīgas tiesnesis ir Aleksandrs Anufrievs. Apsveicam! Apsveicam! Starp citu, Anete, tikai tagad pamanīju, ka visi nominanti, viņu vārdi sākās ar burtu A, Andris un divi Aleksandri. Tātad mums ir spēcīgi tiesneši. Jā, tu arī esi Andris. Jā, es būtu ceturtais. Un es esmu Anete. No piektā. Cik labi. Ja pirms pāris gadiem kāds teiktu, ka es esmu izolācijā un nevarēšu runāt ar tevi klātienē, mēs noteikti skeptiski skatītos pareizi. Protams, mēs domātu, ko tas cilvēks ir savārīs, kāpēc viņš ir izolācijā. Viņš ir notiesājis, jā. Sazināsimies ar Aleksandru, kurš šobrīd atrodas izolācijā. Sveiks, Aleksandrs. Labdien, visi futbola cienītāji. Gribu novēlēt visiem pacietību un izturību, pēc iespējas ātrāko normālu dzīves ritmu atjaunošanu un aktīvas futbola atjaunošanu visus līmeņos. Novēlu tiesnešiem un asistentam vairāk labas spēles ar pareiziem lēmumiem, vienotību tiesnešu komandā un pozitīvu noskaņojumu. Paldies manai ģimenei un komandai. Paldies visiem! Bija smaids? Jā, būtu smaids, bet Aleksandrs būtu pasmaidījis. Aleksandrs, sveiciens tev un lai laba veselība. Bet kur ir galvenais tiesnesis, tur arī tiesneša asistents. Nākamā nominācija labākais virslīgas tiesneša asistents. Un te gribētu vērst mazliet uzmanību, jo definīcija saka, ka agrāk arī viņa bija galvenie tiesneši, taču šobrīd ir atbildīgi par aizmugures stāvokļa fiksēšanu, par pārkāpumiem, kurus galvenais tiesnesis nevienmēr pamana. Tā ir milzīga koncentrācija, perfekta redze un spēja lasīt spēli. Anete, man patīk šis apgalvojums. Atbildīgs par aizmugures stāvokļa fiksēšanu. Ko tu saproti ar šo apzīmējumu aizmugures stāvokļa fiksēšana? Nu, droši vien, ja mēs, nezinu, runājam par teātra vidi, kurā mēs atrodamies, nu, tad aizmugures stāvokļa fiksēšana, nu, droši vien, nezinu, mans partneris, kurš man stāv aizmugurē, piemēram, tu tagad mēs nodemonstrē, piemēram, partneris, kurš man stāv aizmugurē un kurš, nu, jūt, tā kā, jūt mani, saproti? Jā, viņš jūt, jā. Jā, vēl. Nu, ikdienā, piemēram, visticamāk, nu, nezinu, tas varētu būt aizmugurs sāka fiksēšana, nu, ka es, piemēram, braucot ar mašīnu, es nezinu, es nofiksētu, parkojoties, cik tālu ir mana mašīna aizmugure, lai es neiebraucu citā mašīnā. Jā, nav? Jā, ir, jā, ne te būtu tiesneša asistents, viņa parādītu karodzi, viņa teikt, nav labs parkings. Jā, precīzi. Jā. Bet paraudzīsimies, kuri tad ir izvirzīti šai nominācijai. Labākais virslīgas tiesneša asistents. Nominanti. Haralds Gudermanis, Aleksejs Spasjonnikovs, Raimonds Tatriks. Oh.
un visu, kur iesaistīti tiesneši, tur es šo aploksni nododu tev. Paldies. Un tā, balvu par manā izpratnē labāko pārkingu saņem Haralds Gudermans. Apsveicam! Apsveicam. Haralda vārds tiesnešu vidē un futbola laukumā nav svešs, jo, ja mēs domājam, ko Edmunds Novickis varētu pateikt 8. Reizi saņemot šo balvu, tad Haralds Latvijas futbolā ir rekordists, jo balvu saņems jau 11. Reizi. Oh. Uz rokām nevar parādīt. 11. Reizi. Atsevišķi plaukts vajadzīgs. Plaukts, asala istaba. Ja. Sveiks, Haralda! Esiet sveicināti, futbola draugi! Vispirms vēlos apsveikt visus 2020. Gada futbola sezonas laureāts un vēlos novēlēt panākumiem bagātu arī 2021. Gada sezonu. No savas puses, protams, vēlos paldies pateikt Futbola federācijai, tiesnešu komitejai, saviem kolēģiem, kas šobrīd atrodas Turcijā treniņu nometnē, diemžēl. Dažādi iemesli pēc es tur nevaru atrasties, taču es ļoti ceru, ka treniņa nometi pagājas jums ļoti labi, bez traumām, un noteikti drīz tiksimies. Protams, paldies gribu arī pateikt saviem tuvākajiem kolēģiem un draugiem, tas ir Andris Treimans un Aleksejs Pasjoņikovs. Nu, protams, arī saviem vislabākajiem un viskaislīgākajiem atbalstītājiem, tas ir manai ģimenei. Paldies, un... Tiksimies tuvākajā laikā futbola stadionos. Paldies Haraldam, tiešām, lai izdodās ar jaunā sezona un, kā jau viņš minē, visiem laba veselība. Bet, ja mums ir zināms labākais tiesnesis, ir laiks noskaidrot, kura ir labākā tiesnese. Un raudzīsim, kuras tiesneses izvirzītas šai nominācijai. Labākā tiesnese. Nominanti. Viola Raudziņa. Jeļena Jermolājeva. Un balvu, kā labākā aizvadītā sezonas tiesnese, saņem... Viola Raudziņa. Apsveicam! Tiešām arī Viola jau 5. Reizi ir novērtēta kā labākā šajā pozīcijā un kā labākā tiesnese. Balvu saņems 3. Reizi, bet pirms tam 5 reizes novērtēta kā labākā tiesneša asistente. Tā kā, nu, sākums ir kā asistente un lūk jau cik liels novērtējums. Jā. Mums izdevās Viola noķert burtiski treniņa procesa vidū. Tādēļ sakām sveika Viola! Turmīgs, lai jaunā sezona ir mazāk dīvaina kā iepriekšējā. No karantīnas iznākam ar jaunām kasmēm un bez liekiem kilogramiem. Futbols turpinās un mums pat nevajag iekštelpas. Paldies, Violai. Īs un kodolīgi laikam bija jāiet tiesāt spēle. Tādēļ. Jā, mums spēlmeņu nakti arī vajadzētu. Ja visas runas būtu tik īsas, mums būtu ļoti īsa, normāla garuma spēlmeņu nakts, vai ne? Jā, daudz negulētu uz beigām. Jā. Jā. Pirms tam minēju vārdu tiesneša asistente, tad lūk tagad noskaidrosim, kura tad ir bijusi aizvadītās sezonas labākā tiesneses asistente. Lūdzu, nominantus. Labākā tiesneses asistente. Nominanti. Olga Kopilova Prokopkina, Līga Didriķe, Diāna Vanaga Arāja. Un kā labākā aizvadītās sezonas tiesneses asistente ir Līga Didriķe. Apsveicam! Tiešām sveicam Līgu un Līgai mēs varam jautāt šādu jautājumu. Līga, vai tev mežā labs interneta savienojums, jo viņi ir kopā ar Asteriku un Asteriku un sūta mums sveicienus. Sveika, Līga! Hei, vai tu jau biji izkustēties? Es ar Asteriku biju.
Esi aktīvs un pieņem jaunas izaicinājumus. Tiekamies futbola laukumos. Jā, īsi kodolīgi un jā, skaisti. Ko tur daudz sarežģīt? Ko tur sarežģīt? Paldies, paldies, paldies. Anete, jā. Cik dažādās vietās tu kādreiz esi spēlējusi futbolu? Tagad tu man pajautā. Zālē es esmu spēlējusi, iekštāpās varbūt arī es esmu kādreiz spēlējusi. Nu, droši vien, kad pludmalē arī es esmu. Tu minēji, ka tu esi spēlējusi arī telpās. Jā. Vai tu zini, ar ko telpa futbols ir īpašs? Nu, protams, tas atrodas iekštelpās, ir silti, ir dušas, ir ģērbtuves, labāk iekštelpās. Spēlēt futbolu iekštelpās spēlētājs nekad nevar teikt trenerim, ka mans līdēja vai bija pret vēšu. Ja nu kaut kas ir izlīs uz laukumu, tad var pateikt, ka paslīdēja. To var saslaucīt. Tā teikt, futbolists nevar spekulēt ar vārdu, bija nepārvaramā vara. Tas nozīmē, ka vienmēr jābūt labā formā, un es teikšu, ka tālu futbols nav viegls futbols, esmu spēlējis, tur vajag būt labai fiziskai kondīcijai. Noskaidrosim, kurš ir aizvadītās sezonas labākais telpu futbola treneris. Lūdzu, telpu futbola labākais treneris. Nominanti: Artūrs Šketovs, Vitālijs Voskāns, Guntis Apinis. Jā, un ir zināms, ka arī telpu futbolistiem ir ļoti smagas treniņu nometnes. Kādēļ es to teikšu, varbūt atbildi saņemsiet pēc brīža. Un labākais aizvadītās sezonas telpu futbola treneris ir Artūrs Šketovs. Apsveicam Artūru. Artūrs ir telpu futbola izlases un futbola kluba Raba galvenais treneris un šobrīd kopā ar nacionālo telpu izlasi trenējās Spānijā un sūta mums visiem savus sveicienus. Labdien! Vēlos pateikt lielu paldies par savu darba novērtējumu. Esmu pateicis visiem, kuri mani atbalsta. Ja domāju, ka tas būs tiežoli god iz-za pandēmiju, И во всем спорте Латвии, и в футзале в частности, я надеюсь, что скоро она закончится, и мы будем продолжим в обычном режиме тренироваться и играть. Это признание придаст мне только дополнительный импульс, чтобы в новых победах и на уровне клуба, и на уровне сборных. Paldies visiem! Paldies Artūram, jā, jūs jau nopatāt, kā Artūrs teica pateicības vārdus, kā arī pateica, ka, protams, pandēmija ievies zināmas grūtības ne tikai tālu futbolam, bet visam futbolam kopumā. Viņš cer, ka pēc iespējas ātrāk mēs atgriezīsimies uz ierastās sporta takas, un viņš ļoti novērtē šo balvu. Un tas būs jauns impulss sasniegumiem ne tikai klubā, bet arī izlases rindās. Paldies! Nu ko, ja mēs esam runājuši par futbolu treneri telpās, tad noteikti mums jānosaka sieviešu futbola labākais treneris. Un, Anete, es atkal te jautāšu tavuprāt, kādam jābūt trenerim, lai trenētu sievietes, jo zinātniski pierādīts tas, ka vīrietim strādā vienu puslodi un viņš ir pragmatiskāks. Bet sievietes ļoti emocionālas, jo ir otra puse, tad kādam jābūt viņam ir tam trenerim? Manuprāt, sieviešu trenerim ir jābūt ļoti iejūtīgam, maigam, saprotošam, vīrišķīgam, izskatīgam. Džordžam Klūnijam. Precīzi. Labi, paskatīsimies, kādi mums ir šī gada nomināti. Sieviešu futbola labākais treneris. Nomināti – Liene Vāciete. Viktors Vicehovskis, Jevgēņijs Mihaļkovs. Jāatzīst, nevienu no šiem nominantiem neieskaitīt pie Džordža Klūnija. Nu, bet viņi noteikti ir ļoti mīļi un iejūtīgi. Un es domāju, ka viņi daudz zinošāk futbolā par jebkuru Hollywood zvaigzni. Protams. Vai tavs aprakstīto ideālo vīrieti. Jā, bet ļoti svarīga nominācija – sieviešu futbola labākais treneris mums aizvadītajā sezonā ir Viktors Vicehovskis. Apsveicam!
Jā, Viktors ir sieviešu U19 izlases un Rīgas futbola skolas sieviešu komandas galvenais treneris. Paklausīsimies Viktorā vēlreiz, tomēr divas reizes uzrunāt un divas reizes saņemt balvu vienā gadā nav joka lieta. Paldies Latvijas futbola federācijai par šito balvu. Paldies Meikiem, kuros es trenējos. Tā ir arī jūsu balva. Kopīgi spēkiem strādāsim, ja Latvijas sieviešu futbola attīstības. Lūk, tā tas ir. Tā tas izskanēja. Nu, ko, šajā sadaļā ir palikuši ļoti nozīmīgi laureāti. Un nākošais mums ir labākais treneris Latvijas futbolā 11 pret 11. Tas ir tā, ka labākais treneris karaļvalstī, jo futbols ir sporta karalis, Aneta. Tavuprāt, ja mēs salīdzinātu ar teātri, treneris ir kas? Teātrī, ja? Jā. Nu, tā, trenerim direktors ir... noteikti nē. Noteikti nē. Nu, treners, nu, tāds, kurš vada visus spēlētājus, nu, tad droši vien teātrī, kas mūs vada aktieris, konkrētajā iestudējumā, ir režisors. Tieši tā varētu teikt, ka, kā jau Edgars pieminēja, tad futbola laukums ir liela skatu, vai tur ir daudz spēlētāju, jābūt labam režisoram. Nu, paskatīsimies, kur ir izvirzīti šai nominācijai. Labākais treneris Latvijas futbolā 11 pret 11. Nominanti. Tamas Pertija. Viktors Moros. Mihails Koņevs. Jā, mans satraukums ir liels tādēļ kārtējo reizi likšu tev nolasīt uzrātā, jo kā tu jūties tiesnešus nelas un jā, režisors. Un režisors, jā. Un tā... Labākais treneris Latvijas futbolā 11 pret 11 ir Mihails Koņevs. Apsveicam! Sveicam! Man tie atbildīgākie tiek, ja? Tiešām tie atbildīgākie, un tas nebūtu vēl nav viss. Jāteic, ka tur, kur Mihails ir blakus, tur smažo, nu tā varam teikt, tēlaini uzreiz pēc panākumiem. Trīs reizes pēc kārtas ar Mihailu priekšgalā ir izcīnīts virslīgas čempionu tituls, futbolklubs Rīga tas ir. Un ļoti to arī bija pie iekļūšanas UEFA čempionu līgas grupu turnīrā. Un es domāju, pat visi skeptiskākie fani, kuri sēdēja divānos bieķērušies un cerēja, ka nu. Bet tas liecina to, ka Vektors ir virzībā uz pareizo pusi, uz augšu. Un vēlreiz liels paldies, Mihail, tev par ieguldīto darbu. Nesen varējām dzirdēt garu interviju. Un labā ziņa tā, ka Mihails ir treneris, kuram patīk runāt. Tādēļ maz ieskats un maz lietiņu paldies no jums. Jā, uznal, što меня выбрали второй год подряд лучшим тренером Вирслиги. Как бы, да, конечно, очень приятно это, но я думаю, что все-таки здесь моего вклада не так было много, как в прошлом году. Вот, и вот эта награда, это награда всего нашего клуба, вот, потому что год был очень тяжелый для всех, и вирус, и скомканный чемпионат, потому те люди, которые работали в этом клубе, это их победа. В первую очередь, я думаю, что это Олега Георгиевича Законова, который там тоже работал и работал больше, чем я. Īsumā uzzinājis, un tas ir patīkams pārsteigums, ka trešo reizi pēc kārtas labākais virslīgas treneris ir. Bet šajā aizvadītajā sezonā varbūt darbs nav ieguldīts tik liels kā iepriekš. Tādēļ lielu paldies, Mihails saka, komandas kluba darbiniekiem, jo tā ir viņu uzvara. Un arī pieminēja, ka gads nav bijis viegls un novēlēja visu labāko arī nākošajā sezonā. Un vēl izteica paldies kluba darbiniekiem. Savukārt mēs novēlam visu to labāko un, protams, arī galvenokārt veselību labākajam aizvadītā gada trenerim. Bet kuri labākie, tur ir vēl tie redzamākie. Un tā jau mēdz teikt, ka teātri redzamie ir tie aktieri, bet ir daudzi, kuri paliek aizskatuvē, kā režisors un citi. Tad daudz tagad, vairāk nekā aktieri. Daudz vairāk nekā aktieri. Viņi pat dažreiz nezin, kas aiz muguras stāv. Jā. Bet tagad mazliet summāsim tos, kurus tad mēs redzam un kuru darbus novērtējam. Un nākamā nominācija ir
labākais pirmās līgas spēlētājs. Un gribu šeit pieminēt, ka līga, kas Latvijas futbola kartē, ir ārkārtīgi nozīmīgs turnīrs, jo viņa aptver visu Latviju. Un to pierāda arī nosaukuma maiņa uz OptiBet nākotnes līgu, kas apliecina, ka šeit spēlējušie tiecas pēc maksimālā un skatās tālā nākotnē. Anete, iedomājies, nākotnes līga, cik skaists nosaukums. Kā mēs varētu saukt teātri? Tagad ir Dailes teātris, bet ja mēs skatāmies nākotnē. Nākotnes Dailes teātris. Nākotnes Dailes teātris ir ļoti labi skan. Jā. Galaktikas Dailes teātris. Dailes zvaigznājas. Zvaigznāja mums tur ir daudz, jā. Zvaigznājas teātris tomēr. Jā. Tātad labākie pirmās līgas spēlētāji, kuri tika izvirzīti. Lūdzu video. Labākais pirmās līgas spēlētājs. Nominanti. Aleksandrs Jerkins. Devits Dobrecovs. Nu lūk, Lelde, svarīga aploksne, jo iespējams, ka šie spēlētāji kādu dienu uzmirdzēs arī Latvijas futbola virslīgā. Un aizvadītās sezonas labākais pirmās līgas spēlētājs ir Aleksandrs Jerkins, futbola klubs Daugavpils Lokomotīva. Apsveicam! Apsveicam! Jāatzīst, ka Aleksandrs ir bijis viens no spilgtākajiem sezonas spēlētājiem, kurš pārstāvēja Daugavpils Lokomotīvu un ar savu meistarību palīdzēja komandu ievest virslīgā. Aleksandrs sūta savu pateicību un ir arī viņam ko teikt par iegūto statusu. Уважаемые друзья, гости, любители футбола. Я очень рад быть признанным лучшим игроком чемпионата. Сезона 2020. Я хотел бы сказать спасибо тем людям, кто поддерживал меня и голосовал за меня. Мне очень приятно, что вы выбрали именно меня. Для меня это большая честь. Я хочу пожелать всем огромного здоровья, успехов в новом году и всего самого светлого и замечательного. Спасибо вам большое. Paldies Aleksandram. Īs tulkojums, ka Aleksandrs ļoti lielu paldies saka tiem cilvēkiem, kuri balsoja un izvirzīja viņu. Viņam tas ir tiešām liels pagodinājums un novēlu visiem arī, lai būtu laba veselība un uz drīzu tikšanos. Jā, pieminēšu, ka Aleksandrs, starp citu, viņš ir viesspēlētājs pirmajā līgā, un tas nozīmē, cik svarīga tomēr ir tā pirmā līga, jo tur par uzvaru cīnās, nu tā teikt, nu, zobs zobā. Līdzīgi jau kā mēs jau arī cīnāmies par uzvaru. Iekost, jā. Jā, tas arī šajā sadaļā viss, un ar nepacietību gaidam nākošo. Spēcbalvas. Jā, tiešām spēcbalvas un tādas mums būs dažas, toties tās ļoti nozīmīgas un ilgi gaidītas. Spēcbalvas tādā ziņā, ka šeit nav izvirzīti nominanti, jo par viņu panākumiem liecina statistika. Un tā, kā mēs zinām, nemelo. Jā. Un pirmais un svarīgais balvu ieguvēja šajā nomināciju blokā būs virslīgas labākais vārtu guvējs. Un šeit nav pārsteigumu, jo viņa vārds ir sen jau ierakstīts mūsu statistikas ailēs. Tas ir Luis Paulo Hilario. Viņš ir guvis 18 vārtus virslīgā, un tas ir izcils sasniegums. Dodo tā viņus sauc ikdienā, savu karjeru uzsaka Horvātijā. Dodo. Pagājušā sezonā to vārdu dzirdējām vismaz 18 reizes, ja neskaitām rezultatīvās piespēles, bet jautājums ir liels, Anete. Jā. Tu zini, ko nozīmē Dodo? Nē, nezinu gan. Skaties Google, kas pirmais tiek parādīts, ja mēs ierakstam Dodo? Tā. Dodo. Dodo ir baložu dzimtas izmiris nelidojošs putns, kas dzīvo tikai Maurīcijas salā Indijas okeānā. Cilvēku darbības rezultātā Dodo ir izmirs kopš 17. Gadsimta beigām.
Vai nu mums ir ekskluzīvs Dodo, jo viņš ir guvis 18 vārtus. Un viņš nav izmiris. Un viņš nav izmiris, viņš ir pierādījis seju ļoti precīzi, bet lai nu nebūtu tā, ka cilvēki asociē ar šo Wikipēdijā atrodamo informāciju, es centos noskaidrot no kluba treneriem, ko tad īsti nozīmē vārds Dodo un kādēļ viņam ir vārds Dodo. Un atbilde bija ļoti interesanta. Tā kā viņš ir brazīlietis, tad Brazīlijai vārdus dod ļoti garus. Ja es lasītu visus un katru reizi būtu uz muguras spēlētājiem, tas jau uzraksta vajadzētu 14 krekliņus. Viņa mamma, vārdā Marija, un viņas mammai Marijai bija ļoti laba draudzene, arī kur sauc Marija. Viņas bija labākās draudzenes, un Dodo mammai draudzenē Marijai piedzima puika. Viņa nosauca par Dodo, bet tā kā viņas bija abas labākās draudzenes, tad Dodo mamma teica, ja man kādreiz piedzims puika, es par godu arī tavam dēlam nosaukšu viņu par Dodo. Tur kāds augšāk saklausīja, piedzima Dodo. Lūk, kādā cienījama uzmanības izrādīšana divām mamām, bet mums ir virslīgā Dodo. Mēs lepojamies ar Dodo un arī viņš ir Turcijā. Bet viņš arī skrien un ticēt man svīst, jo viņš gatavojas jaunajai sezonai. Hello! Guys, my name is Dodo, and I play in FK Liepāja. Last year I was top scorer in first league, and with my team we win the cup. And I hope this year we make something more special than last year, because we deserve that, and our fans, our staff, all people from FK Liepāja deserve that. And I want to wish good luck for all team in first league. And let's see, the championship will be start soon, and I hope everything will be good. See you soon. Jā, varēja redzēt, ka ir noskrējies. Jā. Nu, viņš cer, ka viņš priecājas par šo sasniegto titulu. Cer, ka jaunā sezona futbola klubam Liepāja būs labāka, jo to ir pelnījuši gan viņi, gan arī fani. Viņš nevar sagaidīt, ka jaunā sezona sāksies, jo visu laiku viņš, man liekas, sendās izteikt vārdu virslīgi. Tas ir ļoti skaisti un nav jau tā jāskatās. Marts jau ir tepat blakus un redzēsim, kāda būs jaunā sezona. Paldies, paldies un novēlam visiem un, kā teica, Dodo, see you soon. Nu ko, tagad laiks noskaidrot, kurš ir pirmās līgas labākais vārtu guvējs. Un arī šeit, kā jau mēs iepriekš minējām, visu nosaka statistika. Šī spēlētāja kontā aizvadītajā sezonā ir 9 gūti vārti, un jāteic, ka katrs no tiem bija zelta vērtē. Un mēs vēlreiz sveicam Aleksandru Jerkinu ar pirmās līgas bombardiera titulu. Un arī Aleksandram bija divreiz jādomā, ko teikt, jo mēs viņam zvanījām divreiz. Ešoraz dobrý večer, уважаемые гости. Я очень рад стать лучшим бомбардиром чемпионата. За это я хочу поблагодарить своих партнеров по команде. Сказать им огромное спасибо. Без них бы ничего этого не получилось бы. Всего им хорошего и успехов им в новом году. Спасибо вам. Я верю, как Катер Нахмаруна Ренисак. Ну, это треша будет увелисак. Я буду Астонькартей, это будет Некарши. Jā, super. Paldies. Jā, Aleksandrs teica lielu paldies komandas biedriem un novērtēja to, ka viņam ir bijusi iespēja būt pirmās līgas labākajam bombardierim un tiešām, lai mums visiem labi veselību, viss izdodās. Nu, Klau, jāteic, ka tie ir labākie no labākajiem, bet mums vēl ļoti intriģējošas ziņas gaidāmas priekšā tādēļ. Oh, atkal saku zelta vārdus, liekam jaunu bildi iekšā.
futbolu! Es gribu futbolu! Es arī! Virslīgas nominācijas. Tiešām virslīgas nominācijas. Gana intriģējoši video, pareizi. Jā, man šķiet, ka pēc šī pasākuma es arī varēšu stāvēt futbola laukumā un kliegt, es gribu futbolu. Es gribu teātri. Arī, arī obligāti. Jā. Pēdējos gados Latvijas futbola virslīga ir apliecinājusi, un es nebaidīšos no šiem vārdiem, ko es tagad teikšu. Ir viens no spēcīgākajiem un jaudīgākajiem pašmāju čempionātiem. Arī likmes šajā čempionātā ir gan augstas. Cīņa par Eirokausiem, prestižu un labākajiem spēlētājiem. Tā varētu turpināt un turpināt, bet vislabāk par iespējams aizgājušo sezonu nedaudz ieskicējas arī, kāda būs nākamā, ir Opti, bet virslīgas priekšādātājs. Maksim, prieks tevi redzēt! Labdien, cienie līdzjūtēji, futbola līdzjūtēji, gan kolēgi. Man ir prieks šodien stāvēt šeit un palīdzēt jums apbalvot labākos virslīgas spēlētājus. Un, protams, pagājušā sezonā bija diezgan gan interesanta, bet arī smaga. Un arī bija uztraukums par to, vai mēs varēsim nospēlēt visu sezonu vai nevarēsim. Un tāds uztraukums arī man šodien ir apbalvot mūsu spēlētājus, jo pat izējot uz šo skatuvi pirms pirms tam es izlēju pat kafiju savu balto kraklu un lūdzu to nerādīt tūlplāna, bet es domāju, ka visi laureāti ir pelnījuši šo balvu un patiešām zem šī balvas ir liels darbs. Gan spēlētāju, gan klubu darbinieku, gan klubu īpašnieku un visus cilvēkus iesaistītos, gan kluba, gan čempionāta organizēšana. Tāpēc es ceru, ka arī citi turpinā strādāt čakli un arī nākamais gados varēs arī saņemt šo balvu un katrā čempionāta pats galvenais ir konkurence. Un man liekas, ka pēdējos gados tā konkurence ir nopietni izaugusi un mēs redzam, ka tas konkurences faktors ir priekšnosacījums gan klubu, gan čempionāta, gan profesionāla futbola attīstībai. Un tātad mēs turpināsim šodien apbalvot mūsu labākais. Maksim, tiešām jāpiekrīt tev, ko tu teici, ka konkurence bija nu, tiešām punkts punktā un līdz sezonas beigām, un to es esmu dzirdējis arī no cilvēkiem, kuri varbūt ikdienā futbolam tik ļoti nesekoja līdzi. Lielākā daļa pārdzīvoja, ka nevarēja doties uz virslīgas spēlēm klātienē. Martā, ja nemaldos, jau 13. sezona uzsāka virslīga. Kāda bija šī sagatavošanās vai šogad arī tikpat grūti kā pagājušo gadu, ņemot vērā nu, situāciju Latvijā un pasaulē? Protams, šī sezona sagatavošanas arī bija diezgan smagas, bet pieredze jau ir. Tāpēc bija mazliet vieglāk un pēc divām nedēļām mēs sākam jauno sezonu. Un es domāju, ka pirmsezonas konference mēs detalizēti izstāsīsim par to, ko mēs gribam paveikt šajā sezonā, bet arī gribu atzīmēt, ka tas būs 30. Gada virslīgai. Tāpēc ļoti nozīmīgi, lai mēs visi varētu izdarīt visu, lai līdzjūtē atgrieztos arī tribīnes. Mēs to ļoti ceram, te mums ir līdzība jāvāk tiešām ar mūsu profesiju. Jā. Mēs ceram arī skatītājs redzēt teātra zālē. Tātad ķersimies klāti. Labākie virslīgas vārdsargi. Un te nu, atkal mēs gribam jautāt viens otram, ja mēs salīdzinām teātri, nu, kas varētu būt vārdsargs? Tātad vārdsargs ir tas, kurš glābi situāciju pēdējais. Pareizi, tas, kad viss ir slikti, viņš glābi. Nu, tad teātrī droši vien tā ir izrāžu vadītāji. Tiešām. Visticamāk, jo tad, kad aktieri kaut ko nojauc vai neiznāk uz skatuves vai kaut ko aizmirst, tad mūs glābi izrāžu vadītāji. Un pat, ja neiznāk, viņa iziet. Jā, arī tā ir bijis. Un ir bijuši gadījumi, kad futbola vārdsargs dodās uzbrukumā un gūst vārtus un izdara to, ko varbūt 90 minūtēs nav izdarījusi visu komandu. Nu, redz kā. Nu, ko? Laiks noskaidrot nominantus labākie virslīgas vārdsargi. Labākais vārdsargs. Nominanti. Roberts Ozols, Rīga FC. Danilo Kučer, RFS. Nu, tā, lai labāko paziņot, tad arī mums Maksims. Maksim.
Paldies. Tāds labākais virslīgas vārdsargs 2020. Gada Roberts Ozols, Riga FC. Apsveicam. Sveicam. Tiešām no sirds sveicam Robertu, jo 25 gadu vecumā viņam ir izdevies sasniegt Latvijas futbola izlases liekšņu. Viņš arī debitēja, un tas ir liels sasniegums tādā vecumā, vēl pie tam būdamam kā vārtu sargam. Mana paķukstēja, ka Roberts ir gatavojies, un šī balva viņam nozīmē ļoti daudz, un viņš atrodas Arābu Emirātos 40 grādu karstumā, tādēļ, ka viņš arī ir treniņu nometnē, un arī vārtsargiem ir jāskrien. Sveiks, Robert! Paldies futbola sabiedrībai par novērtējumu. Vienmēr svarīgākais ir komandas panākumi, bet, protams, saņemt individuālas balvas ir ļoti patīkami. Trešo gadu kļuvām par Latvijas čempionai un arī pašam izdevās spērt vēl viens solis priekšu progresēt un debitēt Latvijas nacionālā izlasē. 2020. Gadu noteikti neaizmirsīšu. Paldies tuviniekiem, līdzutējiem un gan Rīgas, gan Latvijas izlases komandas biedriem par atbalstu. Novēlu visai Latvijas futbola sabiedrībai panākumus un izaugsmi. Visiem veselību. Paldies! Tāds uzsauciens beigās bija paldies! Mēs turpinām runāt par virslīgu un aizvadīto sezonu un noskaidrosim, kurš ir labākais virslīgas aizsargs. Nanete, tad kurš būtu teātri aizsargs? Tā, aizsargs. Aizsargs, ko dara? Paskaidro man lūdzu. Viņš gandrīz vai glābi to, ko pārējie nav izglābuši vēl, bet viņam aiz mūrs vēl ir vārtsargs. Ā, labi, nu tad droši vien, ka teātri, nu droši vien, ka cerētu būt gaismotājs, ne? Jā, pareizi, jo, ja nav gaismotājs, tad neviens neredzēs mūsu sāpi, mūsu priekus. Jā, un tad, ja galīgi mēs esam salaiduši visu dēlī, tad vienkārši gaismotājs izslēdz gaismas un paldies. Jā, bet, Anete, es to vēlāk paskaidrošu, bet gaismotājam un prožektoriem bija liela nozīme kādā no spēlēm arī aizvadītajā sezonā. Tādēļ tas vēlreiz liecina, ka mums teātris un futbols iet roku rokā. Un tātad nominācijā labākie virslīgas aizsargi mums izvirzīti šādi. Labākais aizsargs. Nominanti: Elvis Stuglis, Riga FC; Herdī Prenga, Riga FC; Žiga Lipušķeks, RFS. Un jā, kamēr Maksims var vaļa aploksni, patiešām liels prieks, ka šajā trīniekā, kuri bija izvirzīti, ir arī latviešu aizsargs Elvis Stuglis. Bet labākais aizvadītajā sezonā mums ir Žiga Lipušķeks, RFS. Apsveicam, jā. Ja mēs varam vilkt paralēles aizvien arī ar kino pasauli, tad pirms vairāk kā 10 gadiem tika izrādīta filma Rīgas sargi, un mēs zinām, ka Žiga pārstāv Rīgas futbola skolu. Varbūt viņam vajadzētu nofilmēt filmu Rīgas aizsargi. Jā. Kāpēc gan ne? Vai runājot par nākamo nomināciju Rīgas pussargi? Jā, arī pussargi. Būt. Bet uzklausīsim, ko mums saka Žiga. Viņš arī sagatavojas nelielu sveicienu. I'm very honored to receive this award for best defender for Virslīga last season. I want to say thank you to everyone who voted for me. And also I want to wish all the fans to stay healthy and I hope soon we see each other at the stadium. Jā, īsi kodolīgi. Pagodināts par iegūto balvu. Saka visiem paldies, un kas pats svarīgākais, ko vajadzētu uzsvērt, arī visiem faniem būt veseliem un tiekamies jau jaunajā sezonā. Nu ko, tā nu tas ir. Nu tagad gan ķersimies klāt taviem pussargiem, jā. Jo es jūtu, ka tev pussargi vairāk patīk par aizsargiem un vārtsargiem. Tā liekas, jā? Tā izklausījās. Nu teātrī, kurš varētu būt pussargs? Hā. Viņi daudz skrien. Nu, es tā saprotu, jā, nu, viņi skrien turp, šurpu, visvairāk skrien, es saprotu, jā. No visiem, ja? Tad, jā. Nu, Figaro. Starp citu, Figaro šurp, Figaro turp. Arī, un teatrī droši vien tā varētu būt rekvizītori, kas skraida un rekvizītas liek. Viņi tiek visur. Bet uzklausīsim, kuri ir aizvadītās sezonas izvirzītie labākie pussargi. Jā. Labākais pussargs nominanti: Stefan Panič, Rīga FC; Tomaš Šinkovič, RFS; Nemanja Belakovič, Spartaks Jūrmala.
Jā, tie, kuri sekoja līdzi aizvadītajai sezonai virslīgai, noteikti šie uzvārdi izskanēja daudzas reizes. Nu, ko, Maksim, tev jāpaziņo, kurš ir labākais? Labākais pussargs. Stefan Paņič, Rīgā FC. Apsveicam. Sveicam. Atzīsimies mūsu skatītājiem, kad mēs zvanījām Stefanam, mums pateica, ka viņš atrodas treniņā, tādēļ viņa sveiciens un viņa pateicības vārdi pagaidām mums vēl nav zināmi. Bet es jau teicu, šis būs pārsteigumu pilns laureātu vakars. Nu, tad esam beidzot nonākuši līdz aizvadītās sezonas virslīgas labākajiem uzbrucējiem un teātrī, kurš ir uzbrucējis. Bez tā, ka ir skatītāji. Uzbrucēja tie jau tādi varoņi, jā, vai ne? Jā, tie redzami. Lāču plēsis, Otello. Taču ņaudz. Jā, no Amerikas droši vien arī tur varētu būt Supermans, kāds. Ironmans. Batmans. Akmens. Kapteins Amerika. Kapteins virslīga. Jā. Noskaidrosim, kuri tad bija izvirzīti titulam labākais virslīgas Batmans jau uzbrucējs. Labākais uzbrucējs. Nomināti. Tolu Valase, Aroko Dare. Palmiera FC. Raimonds Krollis, futbola klubs Meta. Luis Paulo Hilario, Dodo, futbola klubs Liepāja. Jā, Maksim, jau klausieties vien, es saprotu, ka nu, jebkuru uzvārdu, ja tas nav Dodo, būs izrunāt grūti. Tātad virslīgas, kapteinis virslīga 2020. Tolu Emanuel Aroko Dare. Valmiera FC. Apsveicam. Jā. Maksim šo vārdu bija trenējies vairākas reizes. Viņš neēr izinājās saizinājumu. Ko ar Tolu? Jā. Andrim nesanāca. Man nesanāca. Lai arī Tolu šodien jau pārstāv citu Eiropas klubu. Viņš spēlē Bundeslīgā, kas ir viens no Eiropas mekas galvērķiem daudziem futbolistiem. Nozīmīgi viņš parādīja to, ka no Latvijas virslīgas var tikt tur, kā arī mūsu skauto Eiropas skauti. Un ik viena sāpnis var piepildīties. Un jāatzīst, ka tā iespējams pagājušā gadā bija skaļākā pāreja. Un mums izdevās sazināties ar Tolu. Jo šobrīd viņš pārstāv Bundeslīgas līgas Ķelnes komandu. Hello, Tolu! Hi everybody, Tolu Aroko Dare here. I want to say thanks to you guys for this award. Thanks for the people who came together and decided that I deserve this. And I'm really grateful. I also want to say thanks to my teammates and to the Valmiera fans. This means a lot to me and I wouldn't have achieved this without you guys. So thank you very much and I hope I wish you guys stay safe and I hope everybody stays safe in the COVID-19 pandemic. Jā, tulkot man šķiet nevajag, jo lielākoties visi spēlētāji saka vienu to pašu, ka viņi pateicīgi un priecīgi, ka ir par viņiem balsot, jā, ka tas ir liels notikums viņiem, ka viņiem to patīk, bet gribētu šeit uzsvērt Tolu, kurš atrodas Vācijā un kurš teica šo atslēgas frāzi stay safe. Un to arī jā, mēs novēlēsim visiem jāpaliek mums veseliem, lai mēs visi pēc iespējas ātrāk arī varētu atsākt skatīšanos klātienē no spēles. Atgādin mūsu skatītājiem, kuri mūs vēro šobrīd soctīklos, jūs redzat komentāru sadaļu, turpiniet balsot jūsuprāt, kurš ir labākais aizvadītās sezonas futbolists un futboliste, rakstot vārdu un uzvārdu kopā kā vienu teikumu. Atgādin, ka divas brīnišķīgas balvas, viena no tām ir 50 eiro vērta dāvanu karte no Play of Arenas, kur uzspēlēt futbolu. Jā, un otra ir grāmata mūsu lielās spēles, kur ir veltīta futbolam. Jā, un mēs ar Aneti neizlozēsim divus laimīgos, to izdarīs Latvijas futbola federācijas pārstāvi. No mums atbildība nost. Vismaz viena. Mēs to esam pateikuši, nu ko, dodamies tālāk, un kā nākošā nominācija mums ir labākais virslīgas spēlētājs. Un jāatzīmē, jā, ka šeit mums ir arī iespaidīgi nominanti. Lūdzu video. Labākais virslīgas spēlētājs nominanti. Stefan Paņič, Rīga FC. Tolu Valase, Aroko Dare, Palmiera FC. Nemanja Belakovič, Spartaks Jūrmala. Jā,
Iedomājies, ka labākais virslīgas spēlētājs Anet varbūt gan vārtsargs, gan aizsargs, gan pussargs, gan uzbrucējs. Bet kurš tas ir? To Maksims tagad jau zina. Tas tāds gada aktieris. Jā, starp citu gada aktieris. Jā. Man ir gods nosaukt labāko spēlētāju 2020. Gadā futbola, Latvijas futbola virslīga Stefan Panič Riga FC. Apsveicam! Sveicam! Padzirdējis, ka Stefans ir aizvadītās sezonas virslīgas labākais spēlētājs. Viņš pārtrauc treniņu procesu un mums ir iespēja ar viņu sazināties. Atskrēja. Hello, Stefan. Hello, everybody. I just want to thank to everyone who voted for me for the best player of the season. This reward for me mean a lot for my career and I'm really honored because I received this award and to be the best player of the Latvian championship. I just want to wish for every club in the league and for Latvian football national team good luck in the future and I hope the league will be better and better every year like last few years the league upgraded too much so I hope in the future I want to see me and all other fans from Latvian football to see clubs on big stage with great results and great opportunity in the future. Thank you everybody for this reward one more time and wish you luck for all the team. Paldies Stefanam, protams arī pateicības vārdiem jāpievienojas kā pārējiem futbolistiem, bet šeit es gribētu uzsvērt tiešām, ko pamanījis bija Stefans, spēlēt jau Latvijā šeit. Ne tikai novēlēja klubiem tik pēc iespējas augstāk, bet arī pieminēja Latvijas futbola izlasi, sasniegt jaunas panākumus, kas man šķiet ļoti svarīgi, ņemot vērā, ka viņš nav izlases spēlētājs šeit Latvijā. Un tiešām novēlēja uz drīz tikšanos un tas ir patīkami, jā. Stefan, run to training. And stay safe. And stay safe, yeah. And see you soon. Paldies, Maksim, bet pirms mēs sakām, paldies, ka palīdzēji mums šeit ceremonijā, mēs atskatīsimies uz simbolisko izlasi, kāda ir balsojuma rezultātā arī šeit izlikta aizvadītajā sezonā. Varbūt tev īsts komentārs, sākot no vārtsarga līdz tādai galotnei, jeb uzbrucējiem. Ja mums būtu tāds klubs viens, ne? Nu, godīgi sakot, tas ir diezgan tas smags uzdevums izvēlēties spēlētājs un pat no virslīgas puses mums arī bija grūti izvēlēties, jo bija vairāki spēlētāji uz katru pozīciju, kur patiešām ir cienīgi saņemt šo nomināciju labākie 11-nieks, labākais 11-nieks. Un, protams, man gribētos arī redzēt nākamajos gados arī jaunas sejas, lai mums arī spēlētā, jo virslīga ir laba platforma tālākai futbola karjerai, protams, braucot uz citiem čempionātiem stiprākiem un pierādot arī sevi tur. Tāpēc ceru, ka nākamajos gados arī būs jauna spēlētāja un sejas, bet patiešām apsveicu katru no šiem spēlētājiem. Tas ir smags darbs būt šeit un viņi to zina un es domāju, kā apstiprinā. Maksim, no 11-nieka 5 ir mūsu spēlētāji. Jā, tas ir patiešām labs sasniegums un gribētu es vēl redzēt arī uzbrukumu vairāk, bet tomēr mēs redzam, ka mūsu spēlētāji ir gatavi arī cīnīties izlases krekla, lai nopelnītu augstākas rezultātus. Paldies, Maksim, tev par to, ka palīdzēji mums šajā ļoti atbildīgajā brīdī un novēlam 13. martā un ilgstošā nākotnē labu konkurenci. Mazāk problēmas no negaidītās puses un nu, ko mēs novēlēsim, lai skatītāji atgriežās. Un... Paldies jums un novēlu arī visiem veselību un lai būtu interesanta un aizraujošā sezona 2021. Gadā. Paldies Būs. Jums. Paldies. Paldies, Maksim. Tas šajā sadaļā arī viss un mēs Anete vēl liekam tādu teikt pēdējo bildi iekšā. Tā būs sadaļa gada nominācijas. Latvijas futbola federācijas prezidenta balva. Jā, bet pirms tam pirmo reizi, ja nemaldos laureātu vakarā, mums ir īpašā Latvijas futbola federācijas prezidenta balva. Tā ir spec balva par īpašu ieguldījumu vai palīdzību Latvijas futbola attīstībā.
esam nonākuši finiša taisnē, kurā noskaidroti tiks paši labākie, kurus gaida, protams, visa mūsu plašā futbola saime, kura mūs skatās. Bet pirms tam ir šī jaunā balva, par kuru tikko stāstīju, jo pagājušais gads ne tikai futbolam, bet visiem citiem bija ļoti sarežģīts un bieži vien mums vajadzīga bija palīdzība no malas. Tādēļ es aicināšu Latvijas futbola federācijas prezidentu pasniegt šo īpašo balvu. Sveiks vēlreiz. Sveiks vēlreiz, jā. Vēlreiz. Jā. Nu ko, pirmkārt, mums izdevās arī izveidot jaunu balvu, prezidentu balvu, un man liels gods, ka jūsu priekšā šodien varam pasniegt speciālo balvu tieši organizācijai vai cilvēkiem, kas ļoti daudz ieguldīja mūsu sporta futbola attīstībai. Un tas gods tieši pasniegto balvu SPKC. Jā, un mēs tieši ļoti labi sadarbojamies ar viņiem un liels paldies par to, ka viņi ļoti aktīvi strādāja kopā ar mums, lai pats iespējas aktivizēt un atsākt visas mūsu sacensības un mūsu mīļāku sporta veidu. Paldies! Paldies! Paldies. Balva, tātad tiek pasniegtas slimības profilakses un kontroles centram, un arī mums ir bijusi iespēja sazināties ar viņiem un uzklausīt, ko mums teiks slimības profilakses un kontroles centra direktora Iveta Gavare. Labdien! Man liels prieks piedalīties Latvijas futbola federācijas rīkotajā svētku pasākumā un izteikt slimību profilakses un kontroles centra vārdā pateicību par mūsu centra darba augsto novērtējumu. Jau vairāk kā gadu viss pasauli dzīvo COVID-19 pandēmijas ēnā. Šis laiks ir dažādiem izaicinājumiem piepildīts gan tiem, kas strādā epidemioloģijas plašajā uzraudzības laukā, gan tiem, kuri savās darba vietās un nozarēs cenšas izdarīt maksimālo, lai nodrošinātu darbošanos, ievērojot epidemioloģiskās drošības noteikumus. Runājot par mūsu sadarbību, gribu atzīmēt Latvijas futbola federācijas darbinieku vēlmi un spēju mērtiecīgi risināt visus tos jautājumus, kas varēja sekmīgi nodrošināt treniņu un spēļu norisi 2020. Gada sezonā. Pilnīgi epidemioloģisko jautājumu izpratne, dažādu situāciju izvērtēšana, testēšanas uz COVID-19 taktika un visu noteikumu precīzi izstrādu un ievērošanu, kā arī SPKC ekspertu ieteikumu ievērošanu un darba protokolu saskaņošanu, manuprāt, ir bijuši šīs veiksmes atslēga. Ceru arī uz turpmāku sadarbību un novēlu, lai mums visiem beidzot veicas nosprausto mērķu sasniegšanā un vēl vienreiz liels paldies par balvu. Liels paldies arī Gavaras kundzei par šo izsmaļošo raksturojumu, par to, cik viņi ļoti priecīgi ir saņemot šo balvu. Jāatzīst, ka SPKC centra darbinieki gana bieži dažādos ofisos ir bijuši, ja teica arī mūsu teātrī. O jā, vairāk kārt. Un te vēlreiz mums līdzība mums ir ar sportu. Vadim, es palūkšu tev uzturēties šeit, jo mēs turpināsim ar labāko paziņošanu. Un, pirmā nominācija būs labākais pludmales futbolists. Un te nu man, Ane, tev pirmais jautājums, vai tu zini, cik garē Latvijas pludmales līnija, jeb krasta līnija no viena robeža punkta līdz otram? Jā, starp citu, tu zini, šis jautājums ir bijis TV redījumā Es mīlu tevi Latviju, un es esmu pievērsus starp citam uzmanību, un es zinu tiešām atbildi šo jautājumu, ka tas ir mazliet zem 500 km. Pareizi? Mazliet vairāk par 400, mazliet par 500. Ne, uzreiz zem 500. 498 km. Tas nozīmē, ka futbolistiem ir vieta, kur izvērsties, un ņemot vērā šogad mūsu laika apstākļus, jo februārī var sākt trenēties. Jā. Tātad laiks uzzināt, kur ir nominēti nominācijā labākais pludmales futbolists. Labākais pludmales futbolists. Nominanti. Aivis Poklikajevs, BFS Ropaži. Viktors Josifovs, BFS Ropaži. Edgars Rubens, FK Beitar Kauguri. Un tā, labākais aizvadītās sezonas pludmales futbolists. Jā, mums nav tikai volejbolisti, mums arī ir futbolisti. Ir Aivis Poklikājevs. Apsveicam. Sveicam.
Jā, sazinoties ar Aivi, mēs pamanījām, ka Aivis, Aivim ir tāds sporta stūrīts mājās, kur ir sakārts ļoti daudz medaļas, un viņš noteikti var lepoties un ir pelnījis šo balvu. Sveiks, Aivi! Sveiciens visiem Latvijas futbola draugiem. Man liels prieks par iepriekšējo sezonu, un liels paldies gribu pateikt savai ģimenei par lielu atbalstu, kā arī komandas biedriem. Un, protams, paldies visiem, kas novērtēja. Kā arī gribu novēlēt, lai šogad ātrāk atsāktos visi sporta pasākumi un visiem vairāk uzvaras. Paldies, Aivi! Labākais telp. Paldies, Aivi! Ja tu nesmaidi, tad mēs noteikti pasmaidījām, jo mēs zinām, ka tev mājās ir kaķis. Jā, tagad mēs zinām, ka tur ir kaķis, tur ir bērni. Bērni, jā. Un liels prieks, ka tev pietiek laika gan būt mājās labākajam, gan arī Pludmalē un tiešām Latvijas futbola izlases, Pludmales futbola izlases. Bet zini, ko es pamanīju? Jā. Es pamanīju, ka mums pietrūkst sieviešu Pludmales izlasei un sieviešu Pludmales komanda. Es domāju, tas būs interesantāk, bet to mēs, par to mēs domāsim nākamgad. Tā, klau, tiešām, kāpēc nav? Piekritu, jā. Vadim, bet tavs atlas... ieskats īsumā par Pludmales futbolu, kā tu redzi nākotni? Es pirmkārt gribētu pateikt paldies aktivistiem, kas ļoti aktīvi iesaistās Pludmales futbola attīstībā. Tas ir tieši Eduards Borisievičs, kur ir ļoti labs organizators. Un tieši mēs arī valdes kontekstā arī gandrīz dubultojam budžetu uz Pludmales futbolu un turam roku uz pulsa un domājam, ka attīstīt un atbalstīt šo futbolu virzienu. Un pasaulē Pludmales futbols ir... Nu... Tas ir ļoti tāds liels pasākums. Mums kādreiz ir iespēja tur nokļūt? Es domāju, ka jā, vajag sapņot, kāpēc ne. Jā, es arī kādreiz sapņoju kļūt par prezidentu un beigas izdevas, kāpēc šeit mēs nevaram sapņot, jo, kā teikt, futbols viņš ir tāds interesants, jebkurš var uzvarēt. Galgalā jāsapņo uzmanīgi, jo sapņi var piepildīties. Sapņi parasti piepildās. Paldies, Vadim. Mēs turpinām ar labāko noskaidrošanu un pienācis laiks noskaidrot labāko telpas futbolistu. Labākais telpu futbolists. Nominanti. Miks Babris, FC Petrova. Germans Matjušenko, FC Petrova. Edgars Tarakanovs, telpu futbola klubs Rēzekne. Vadim, telpu futbols tev nu, nav jau svešo, ne? Nu, jā. Nav gan. Es uzticēšu tev paziņot, es domāju, tam, kurš iegūs, būs liels gods, ka tu tieši jā, būs paziņojis, kurš ir labākais aizvadītās sezonas telpu futbolists. Nu, apsveicu. Miks Babris. Apsveicam. Jā, Miks 2020. Gadā kļuva par Latvijas čempionu Petrov komandas sastāvā un šo balvu ļoti sīvā konkurencē izrāva saviem partneriem no rokām. Mik, nu, kādas tev ir sajūtas? Mēs tevi dzirdam. Sveiki, mani sauc Miks Babris un es esmu 2020. Gadā labākais Latvijas top futbolists. Tiešām negaidīju un esmu patīkami pārsteigts, ka saņemu šo balvu. Pirmkārt vēlos teikt lielu paldies savai ģimenei un tuvākajiem cilvēkiem, kuri katru dienu mani virza preti jauniem mērķiem un izaicinājumiem. Kā arī vēlos pateikties gan esošajiem, gan bijušajiem komandas biedriem un treneriem, no kuriem esmu ieguvis jaunas zināšanas, kuras varu pielietot uz laukuma, tādā veidā palīdzot savai pārstāvotājām komandām, cīnīties par uzvaru katrā spēlē. Protams, 2020. Gads mums ir devis jaunas izaicinājumus un pieredzi, tāpēc gribētu novēlēt visai Latvijas futbola sabiedrībai, nemēģināt pārlikt pāri savai galvai, taču iet un virzīties pretī mērķim pakāpeniski. Protams, būs veiksmes un neveiksmes, taču no katras dienas jāņem kaut kas pozitīvs. Tādā veidā mēs būvēsim katru savu ceļu pretī jaunām virsotnēm un sasniegumiem. Paldies! Ļoti simboliski vārdi bija. Simboliski vārdi nelikt pāri savai galvai. Realistiski. Tas nozīmē iet soli pa solim. Un turpinam iet uz priekšu, bet nelicam augstāk nekā varam. Man patiešām arī prieks, liels prieks par šo uzvaru, jā, jo viņam patieši ir futbola ģimene. Tevs ir fantastisks futbola fanātikis, Miks ir, mēs redzam, viņš ir labākais spēlētājs un brālis arī ļoti labs spēlētājs. Jā, un
Tāpēc tas ir pelnīti. Tas ir pelnīti. Paldies, Mīka, par neatlaidību, sveiciens ģimenē un izturību. Savukārt es aicināšu atkal mums pievienoties Edgaru. Edgar, jo mēs esam nu, divu soļu attālumā, lai uznātu labākos no labākajiem. Un, pirmā, jeb pirmspēdējā kopumā, jeb pirmā no šīm bumbām, dosies pie labākās futbolistes. Un pagājušais gads sieviešu futbolā ir tiešām vēsturisks. Mums tik daudz meitiņu, kas spēlē ārzemēs, līdz šim nekad nav bijis. Tiešām jāatzīst nekad. Tas priecē, jo beidzot mūsu meitenes ir pamanītas un novērtētas. Un, tātad, līdz ar to arī citas meitenes var sapņot par lieliem un augstiem mērķiem. Lūdzu nomināciju pretendentus gada futbolistē. Gada futboliste. Nominanti. Karlīna Miksone, IBV. Sandra Vojtāne. SV Meppen, Nelle Treimane, FS Meta. Mēs ar Aneti Teiska to esam visu sadalījuši. Vadims paziņoja labāko tālu futbolistu, Edgars futbolisti. Mēs paņemsim futbolistu. Jā, sarunāts. Lūdzu, Edgar. Paldies. Pirms es paziņoju labāko, man ir jāpaziņo vēl kaut kāda svarīga ziņa. Droši. Tu teici, beidzot, Latvijas sievietes ir pamanītas. Viņas jau sen ir pamanītas. Un šobrīd arī futbolista labākā, kura tiek pamanīta, ir cienījamā Vojtāne. Apsveicam! Tiešām, Edgar, ir pamanītas un man ir patiesi liels prieks nolasīt šo informāciju par Sandru. Sandra ir pirmā Latvijas vēsturē, kura spēlē spēcīgajā Vācijas Bundeslīgā un pārstāv SF Meppen komandu, kā arī ir milzīga vērtība Latvijas sieviešu futbola izlasē. Sandra karjeru uzsākusi ir Ilūkstē un Preļos, tad 4 gadus pārstāvēja Rēzekni un tad vēl 4 gadus Rīgas futbola skolu. Iepriekš pārstāvēja Kipras Apollon sieviešu komandu un šobrīd spēlē vietā, ko sauc par Bundeslīgu. Un, Sandra, mēs ar nepacietību gribam zināt, ko tu esi sagatavojusi. Čau visiem! Es gribu pateikties visiem tiem, kas balsoja par mani un palīdzēja piepildīt vienu no maniem mērķiem. Man tiešām ir liels gods saņemt šo titulu, un tas noteikti paliks manā atmiņā kā motivācija strādāt vēl vairāk. 2020. Gads man bija bagāts ar pieredzi, jo man sanāca spēlēt gan Kipras komandā, kā arī pievienoties Vācijas Bundeslīgas komandai. Es gribu pateikties ģimenei, draugiem un komandas biedriem par atbalstu tīpaši pēdējā gada laikā, jo, kā jau arī visiem citiem, pagājušais gads nav bijis tas vieglākais. Kā arī saku paldies Latvijas futbolam un tīpaši Ilūkstes treneriem par to, ka paņēma mazo meitiņu spēlēt pušu komandā. Nu, jau 16 gadus atpakaļ, tāpēc novēlu visiem futbolistiem panākumus 2021. Gadā un smags darbs vienmēr atmaksājas, tāpēc tikai uz priekšu. Lūk, kuri panākuma atslēga. Vienkārši meitenes vajag likt futbolu spēlēt kopā ar džekiem. Jā, un ļoti agrā vecumā vēl pie tam. Agrā vecumā. Paldies, Sandra, un tiešām tavu panākumu iedvesmo jaunās futbolistes, un es ceru arī futbolistus. Edgar, bet varbūt īsi ieskats, kas notiek ar sieviešu futbolu Latvijā? Sieviešu futbolā, teiksim tā, spogulis šobrīd ir sasniegumi, par kuriem tu jau runāji. Arvien vairāk jaunās futbolistes aiz Latvijas robežām, kas liecina, ka sieviešu futbols plaukst un attīstās. Un šis gads arī nebūs izņēmums. Notiek izmaiņas tajā, kā mēs organizējam sieviešu futbolu, kļūst aktīvāki futbola klubi. Sieviešu futbolā attīstās gan līga kā tāda, gan sistēma kopumā. Jauns finanses ieplūst sieviešu futbolā, rodās jaunas iespējas. Pat grūti ir aprakstīt īsā atbildē, kas tik nenotiek sieviešu futbolā. Un nebeigšies atkārtot vienu lietu – statistika. Nu, cits saka, ka statistika ir trešais pēc lielajiem meliem, bet statistika tomēr ir kaut kas, kas spilgt atspoguļo to, kas notiek reālajā pasaulē. Un Latvijā sievietes un vīrieši tieši tāpat kā jūsu skatos tajā pusē esat 50-50, 50 pret 50%.
Sieviešu futbolā šobrīd ir pāris tūkstoši iesaistīto, jauniešu puišu futbolā ir pārdesmit tūkstoši. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka sieviešu futbola attīstības potenciāls ir kā minimums 10 reizes lielāks šobrīd nekā vīriešu attīstības potenciāls. Tā kā mēs skatāmies ar ļoti pozitīvu skatu uz sieviešu futbola attīstību un tā loma noteikti, ka stiprināsies un pieaugs. Paldies, Edgar, redzi. Ģenerāla sekretārs saliks skaitļus un procentus tā, ka es man liekas, tikai vienīgi Latvijā ir sieviešu futbols. Jā, bet nu gan tie, kuri ilgi gaidījuši un ir balsojuši un izteikuši savas prognozes, kuri būs labākie futbolisti aizvadītajā sezonā. Mēs esam nonākuši pie, nu, droši vien daudz teiks svarīgākās nominācijas, bet tā ir tiešām. Futbols ir svarīgs un par to daudzi balso un seko līdz arī šeit pat Latvijā. Gada futbolists un Anete, ja mēs paskatāmies nedaudz vēsturē, tad kāds klubiņš mums ir bijis? Es te paskatījos Astafjevs, Pahars, Verpakovskis, Cauņa. Jā, Behems, Ronaldo, Messi. Jā, viņi nekad nav izturējuši konkurenci, viņi nekad nav tikuši kā nominēti pat kā labākie Latvijas futbolisti. Nekad, varbūt sieviešu sirdīs, bet nekad Latvijas futbolā. Viņiem līdz tam vēl ir tālu. Bet kas ir pats interesantākais, un tas būs pārsteigums, par kuru mēs runājam jau pašā nominā pasākuma vakara sākumā. Mums ir iespēja nedaudz ielūkoties čata grupā, tā ir WhatsApp čata grupā, kura tika izveidota, tur arī piedalās prezidents, jo viņš ar labu ziņu to uzrakstīja, lai bijušie labākie spēlētāji izvirzītu kādu citu jaunu labāko spēlētāju. Ticiet man, tas, ko jūs redzēsiet vairāku gadu garumā, kuri tika nominēti, ir gana interesants. Lūdzu, čata video.
Jā, nu, jāatzīmē, ka futbola cilvēki, kuri sekoja līdz šai sarakstē, noteikti smaidīja un līdz asarām acīs, kuri zināja arī Latvijas futbola vēsturi nedaudz. Ieskatoties, piemēram, pēdējie 7 gadi pārliecinoši aizgājuši Vārtsargu labā un tikai pirms 2 gadiem šajā klubiņā labāko klubiņā iesprocās Dāvis Ikaunieks. Kā būs šogad, uzzināsim pēc īsa brīža, jo tagad mums tomēr jāredz, kuri bija izvirzīti šai balvai. Gada futbolists. Nominanti. Vladislavs Gutkovskis, Rakov, Pāvels Šteinbors, Jagielonija, Andrejs Ciganiks, FC Zorja Luhansk, Kaspars Dubra, FC Oleksandrija. Nu ko, es esmu runājis gana daudz šovakar. Vadims ir pasniedzis balvu, Edgars ir pasniedzis, Anete. Tev tikai jānolās. Oi, atkal uz mani. Ja, bet man jau šķiet, ka pēc tās WhatsApp saraksts tur jau viss bija skaidrs, kurš tad pēdējais palika, Pāvels Šteinbors. Apsveicam. Sveicam. No sirds pievienojamies sveicieniem un sveicam Pāvelu ar šo tiešām nozīmīgo balvu, bet mums ir iespēja sazināties, jo tajā brīdī, kad Pāvels uzzināja šos jaunumus, viņš nebija treniņā. Labdien visiem! Es esmu patiesīgi priecīgs par to, ka otru gadu pēc kārtas manās rokās nonāk tik vērtīga balva, ka Latvijas labākā futbolista tituls. Es vēlos pateikties ikvienam, kurš atdeva savu balsi par mani. Tas ir liels pagodinājums man. Es ticu, ka Latvijas futbola izlase ir uz pareizā ceļa, un šogad mēs spēsim sasniegt vairāk nekā pagājušajā gadā. Ar savu sniegumu iepriecināt savus līdzjutējus. Paldies un uz drīzu tikšanos! Jā, paldies. Tiešām novēlām visu to labāko Pāvelam un visiem nominantiem, visiem Latvijas futbolā. Vadim, Edgar, varbūt vēl kaut kāds optimismas stariņš nākotnē? Jā, es teikšu vienu lietu. Smags darbs atpelnīsies, ja, un tieši ar šiem vārdiem es gribētu pabeigt un pateikt mūsu futbola sabiedrībai, ka tas, kurš smagi strādā, tur tas obligāti atpelnīsies, ja, un gribu novēlēt visam vislabāko, un mēs cenšamies visu izdarīt, lai pēc iespējas ātrāk atsākt visas amatieres turnīrus un dot iespēju izbaudīt mūsu vislabāko sporta veidu pasaulē visiem Latvijas iedzīvotājiem. Paldies, Edgar. Paldies. Jā, droši vien tas, kas man nāca prātā, tad, kad es klausījos, ko Pāvels saka, bija teiciens, ka par līderi nepiedzimst, par līderi kļūst. Un šis te WhatsApp čatiņš, amizantais, arī pierādīja, ka par līderi kļūst, ja tu esi izturīgs, ja tu esi pacietīgs, tu esi līdz galam, līdz beigām, agro vai vēl tu sasniedz virsotni. Tāpēc tas, ko es vēlos novēlēt visiem tiem, kuri šobrīd ir Latvijas futbolā un tiem, kuri būs Latvijas futbolā, tiecieties uz saviem mērķiem, esiet pacietīgi. Tas, kas notiek apkārt, ir ļoti pozitīvi, jo tas dod mums rūdījumu. Un kā mēs zinām, ja mēs gribam augt, mums ir jāiet tur, kur ir lielākās bēles, lielākās problēmas. Tā kā sastopamies ar problēmām, augam, attīstamies un jau šī gada beigās vai nākamā gada sākumā svinām fantastisku 21. gadu. Un paldies jums. Jums izdevās ļoti labi. Jā, paldies. Jā, un piekritīšu tam, ko Edgars teica, ka jums ikvienam iespēja būt Latvijas futbolā, jo Latvijas futbola federācijā atradīsies vieta ikvienam. Apmeklēt mājaslapu futbols.lv un izvēlēties, par ko jūs vēlaties kļūt, un Latvijas futbola federācija ievadīs tevi, tieši varbūt tevi, plašajā futbola pasaulē. Jo jaunākais sauklis mums ir... Futbolam tevi vajag. Uz tikšanos jau drīzumā, jaunajā futbola sezonā, sekojiet līdzi un atbalstiet arī Latvijas izlasi. Paldies, ka bijāt kopā ar mums, lai visiem jauk šis vakars, gaidām jauno sezonu, un Anete ir zelta vārdi. Es, protams, novēlu visiem veselību, vēlreiz veselību un stay safe. Stay safe. Paldies. Nu ko? Saka, no. Mikrofonu izslēgt, tagad mēs varam dot šito tevaram.